mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi atbrīvojis no tiesas. Mēs Tev pateicamies tās, ka Tu mūs esi atbrīvojis. Tu mūs esi atbrīvojis no soda izciešanas. Mēs Tev pateicamies, ka mēs esam brīvi Jēzu Kristu. Mēs Tev pateicamies, ka Viņa asins mūs dara brīvs. Mēs Tev pateicamies tās. Mēs Tev pateicamies tās par šo iespēju. Mēs Tev slavējam. Mēs Tev pielūdzam. Tu Kunga Kungs, Tu ķēniņš, Tu varenais Dievs. Tu Dievs, kas valda pār zemēm. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies Tavs, ka mums ir mājas debesīs. Ka mums ir mājas debesīs, kur asaru nebūs. Kur nebūs sāpju. Kur neviens Tev neaizvainos. Mēs Tev pateicamies, Kungs, kur būs mūžīgā šī saule, kas ir Jēzus Kristus. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka mūs atklāja to. Mēs Tev slavējam, slavējam. Mēs Tev pateicamies, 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 pateicamies. Slava Tev, Kungs, slava Tev, Kungs, lai Tavs debes atverās, lai Tavs vārds šodien šeit kalpo, lai Tavs dara brīvus daudzus Jēzus vārdā. Mēs Tev lūdzam svētais gars, mēs lūdzam svētais gars valdi šeit Jēzus vārdā. Maini mūs Jēzus vārdā, dari mūs brīvāks, nekā mēs bijām vakar, nekā mēs bijām šorīt. Mēs Tev pateicamies Tavs Jēzus vārdā, ka Tavs gars dara brīvu, kur ir Tavs gars, tur ir brīvība. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam. Halleluja, amen. Amen. Halleluja. Saka, es gribu, lai mana tauta būtu brīva. Es gribu, lai mana tauta būtu brīva. Lai apkārt man visi mani draugi būtu brīvi. Ka mēs tiktos debesīs. Amen. Slava Tev, Kungs. Pasaka savu blakšu stāvošam. Dievs Tev devs brīvību. Pieņem viņu. Pieaud šai brīvībā. Valdi ar šo brīvību. Izmanto viņu. Amen. Amen, amen, amen. Halleluja. Šodien mums ir tāda cita kārtība. Pusaudži paliek, Evijas audzināmie bērni paliek zālē. Jūs ir pietiekoši pieauguši, lai dzirdētu par neatkarību. Un mazie bērniņi, mēs svētam viņus, lai viņi iet uz svētdienas skolu, kur viņiem darbosies šodien Ines. Mēs svētām skolotāju šodien, lai Dievs palīdz viņai. Lai bērniem ir paklausības gars, nevis nepaklausības, nevis pretestības gars, jā. Mēs atraisam šo paklausības garu savos bērnos, jo rakstīts ir, ko mēs uz šīs zemes atraisīsim, tas pat debesīs būs atraisīts. Ja? Tā kā mēs varam atraisīt savos bērnos vienas lietas un citas lietas arī sevi tāpatās. Mēs pateicamies, Kungs, ka Tu esi ar mums. Halleluja. Nekas, bērni satraukšies, ka nebūs vienas skola. Viss būs labi šodien, viss būs labi. Redzat Eduardu, ja? Bērni, jūs pazīstat Eduardu? Pazīstat Eduardu? Nu, lūk, viņš bija tāds pats kā jūs, un viņš sēdēja zālē. Viņš negāja uz svētdienas skolu, jo nebija svētdienas skolas. Viņš izauga zālē, klusi sēžot mammai blakus, reizēm dusmojoties, reizēm pukstot, bet izauga. Ja? Ko? Ja Dievs tev audzina par savu kalpu, tad reizēm jāpaklausās, Dievs ir taisno. Un tas nevienmēr ir svētdienas skolā. Tu nemaz neesi tik maziņš, kā tu domā. Tu esi pietiekoši pieaudzis. Kad mēs redzam, paskatāmies kaut kāds austrums zemes, tur tādi puikas un meitenes, viņam rokās pat automāts. Viņa aizstāv savu zemi. Šitādu maziņu, vai ne? Tas nav pareizi, bet tas notiek. Šodien es gribu runāt par neatkarību. Es gan uz ekrāna neko nelikšu, bet es pat atvēršu šo to vaļā. Man vajag. Par neatkarību parunāsim, jā? Ir atkarība un ir neatkarība. Jā? Un es domāju par šiem vārdiem, ko šodien mēs varam runāt par šo tēmu. Šodien ir ģimenes upe un mūsu, mēs esam dzīvēm vairākās ģimenēs. Un kā mēs zinām, ir Dieva ģimene, ir valsts kā ģimene un ir tava ģimene. Ir daudz šīs te, kas saka, kārtas mums, jā? Valsts arī ir kā ģimene, tā ir mūsu ģimene, es esmu latvietis. Tāpēc, ka tu saku, tā, ka es saku, es esmu Grigoruka, nu, dzimta, jā? Tev ir kaut kāds pazīmes, tu esi kaut kādā vidē, tu esi no kaut kurienes. Tu kaut kam piederi, mēs sakam, mēs piederam savai dzimtai, mēs piederam savai valstī, piederība mums ir, jā? Un mēs piederam šodien debesīm. Mēs nenomurisim un nepazudīsim, mēs iesim uz debesīm. Un mēs nu pat šorīt runājam ar Dainu, jā. Mēs izsakam līdzjūtību Dainai, viņai ir labs, ļoti labs draugs, aizgājis uz debesīm.
Un cik labi šodien, ka Daina mums šodien nav sabrukusi, pilnīgi nezinu kāda, bet Daina šodien man saka, man ir tāds miers, ka es zinu, ka mans draugs ir debesīs, un mēs tiksimies. Tas dod cilvēkam spēku, jo debesis vispār dod spēku, un Kristus dod spēku. Es tā ceru, ka ar mikrofonu visi kārtībā, jā, lai tiešā ir iet vai neiet. Notiek kaut kas, ne? Neiet. Mēs gribējām kūdīzniekiem arī kaut ko parādīt, bet te kaut kas ļoti skan. Varētu kaut ko paskatīties, nezinu, kāds. Kaut kas ļoti dūts. Kas kaut ko saprot, vienkārši kaut kas nenotiek. Neatkarība un atkarība. Mūsu zeme, kamēr kļuva par valsti, gāja cauri ļoti daudzām valstīm, un tad, kad, nu, nevis valstīm, bet ļoti, jā, ļoti daudz valstis šeit gribēja valdīt, it kā daudzas, daudzi nosaukumi šeit gribēja būt, ja? Un dot mums šo piederību. Šeit jūras krastā, jūras vienmēr ir tās, jūras apkājumas ir tās vienmēr tās vietas, kur ļoti visi grib tikt un valdīt, kāpēc tās parasti runā, tāpēc, ka tās vietas, kur ir jūra, tur parasti ir, Tur parasti ir tirzniecība, tur parasti ir kaut kāda aprite, tur parasti ir veiksme un bagātība. Un mēs tāda zeme esam, maza zeme, kuru visi grib. Un mēs esam tik daudzu tautu pārvaldīti bijuši, ka ja mums šodien, tā kā tagad, teiksim, šodien dzirdu par to Krimu, ko runā, nu es tādu aktuālu problēmu paņēmuši, ja? Par Krimu, ko runā. Un tur ir jautājums, kas tad tā ir par zemu? Ukraiņu vai Tatāru vai Krievu zeme? Nu, katrs runā savu, ja? Mums varētu šodien teikt, ka tā ir Zviedru zeme, Poļu zeme, Krievu zeme, ja? A mēs sakam Vācu zeme, mēs sakam Latviešu zeme, ja? Mēs sakam Letiņu zeme, ja? Jautājums ir, pie kā mēs paliekam? Kas pa īstam ir? Un mēs zinām, ka mūsu valsts, kad ir dibināta 1918. Gada, 18. Novembrī, ja? Tā ir pareizi, es neko nejaucu. Bērni, jums tas jāatcerās. Mums jāaudzina, mūsu bērnus arī patriotismas. Pareizs, veselīgs. No savas zemes nav jākaunās, savas zemē ir jāciena. Tāpēc, kad tu esi radījis no šīs vietas, tāpat tās kā tev ģimene jāciena, tāpat arī tā zeme, kur tu dzīvo. Nevajag steigties no viņas braukt projām. Un pat, ja tu aizbrauc, brauc atpakaļ, jo tu esi radīts šai vietai. Tas ir, ja Dievs tev īpaši izsūtīs, tā ir cita lieta. Tad tev jāsaņem no Dievs šīs tev aicinājums, tev ir jāzina, ka tas tā notiek. Bet, principā, tā vieta, kur tu esi radījis, tev ir jāmīl. Un tas reizēm, tas neatkarīgs no tevs bijis, kur tu piedzim. Tajā ģimenē vai tajā valstī, tas neatkarīgs no tevs. Tu vienkārši tur piedzim. Tā ir? Nu, lūk, un mēs zinām, ka mūsu valsts zaudē neatkarību, jā? Ja? Kurā gadā te viņi zaudē neatkarību? Padomē, nedaudz mūsu valsts. Mēs tā ja mums ir raizes, mums visādi notikumi, mēs visu kaut ko lasām, mums ir ziņas, es skatos. Kas tik mūsu ziņās nav rakstīts? Kas ir rakstīts, jāsaka, ja? Nevis nav, bet ir. Mūsu zeme bija moments, kas zaudēja atkal neatkarību. Viņa ieguva, visi priecājās. Ko dara zeme, kad viņa tikko, kad viņa dabūja neatkarību? Pirmais. Viņa veido varas struktūru, un varas struktūras pamatā ir likumi. Un mēs šos likumus paši akceptējam, un mēs sakām, mēs tos pildīsim. Tieši tāpat tas ir debes valstība. Mēs ien debes valstība, mēs sakām, Dievs, kādi ir tavs debes valstības likumi, tagad tie arī manējie. Es gribu zināt, kā man jādzīvo pēc viņiem. Ja? Un mēs zinām, ka šie likumi ir augstāki par tie, kas ir zemē. Tāpat tās, ka mūsu ģimenei var būt kaut kādi likumi, un tomēr valsts likumi ir augstāki. Ja? Bet par valsts likumiem augstāki vēl ir debesu likumi. Mums šīs lietas ir jāsaprot. Bet tad interesanti ir tas, ka es šodien runājot, lasot par neatkarību, meklējot nu, lietas, par ko runāt, es paskatījos kādu rakstvietu. Un vēl, tas ir jau, liekam, Jeremijas grāmatā vai psalmā, pagaidiet. Par tiem 50 gadiem. Tur ir teicis, ka 50. Gadā
Iet runa par vergiem. Tie, kas ir kaut ko vairāk zināt par verdzību un verdzības tur vergu būšanā, visādām, tur ir daudz, daudz vietas, Bībelē raksta par to, un trešā mūsu grāmata, tur vispār ir dažādas sadzīves tādu noteikumu rakstīt. Ja? Bet es gribēju par šo te jubilējas gadu, 50. Gadu. Un tagad es gan esmu izvilkus laukā, bet tomēr daudz tie rakstīts. Zaudējos. Arī vienvārdu sakot, labi, es nemeklēšu tik ļoti. Laiks neiet. Arī vienvārdu sakot, ir 50. Gads, kur Dievs saka, es tev palaidušu brīvībā, jo viņš runā, es tev devu brīvību, bet tu pats iegāji atkal nebrīvē. Un es tā domāju par šīm lietām, es domāju, jā, bet arī Latvijai tā bija, ja? Mēs bijām brīvībā, Dievs mums deva brīvību. Mēs bijām valsts, faktiski, ja tie bija tie gadi, kad tas tieši, ja mēs saistām to ar Dieva garīgo šo dotu attīstību Latvijai, tad tie kaut kādi iepriekšie 100 gadi bijuši, kad cilvēks Latvijā ir meklējis dzīvo Dievu, kad dzīvais Dievs te ir pieaudz. Daudz latviešu pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu. Katrā mājā bija Bībele, mēs lasām Bībeli, mēs slavējam Dievu. Viss notiek un beigās Dievs rada šo patiešām šo brīvo valsti Latviju. Un pamazām iet mazumā Dievs šai zemē. Pamazām iet Dievu mazāk. Mēs zinām, ka tajā laikā tieši aizliedz arī šī svētā gara izliešanās draudzes, ko mēs sacām par Pentekostu draudzēm, ir vasarsvētu draudzēm, viņš aizliedz. Kristieši sāk vajāt, atkal nolikt. Ja jūs paklausīsiet tālaik avīzes, atkal pa avīzēm, tur visādi, kas saka, nebija vairs gods būt par kristieti un par dzīvu kristieti un tādu, kas patiešām no visas sirds, grib šo likumu, ko Dievs ieliek viņam sirdī, piepildīt arī savā dzīvē. Pienāk 40. Gads. Tad paskaties, 40. Gadā arī man vecotā visu, tas sākas karš. Un 40. Gads Latvijai ir smaga lieta. 39. Gadā, faktiski, man vecotā 39. Gadā jau saņēmsiet. 40. Gadā sākas pa īstam. Un pēc tam 90. Gadā mēs atgūstam brīvību. Un es lasīju par šiem 50 gadiem, ko Dievs saka, bet pēc, pat ja tu esi zaudējis šo brīvību, pēc 50 gadiem tev būs brīvība atkal. Kad mēs saņemam brīvību? 90. Gada, 4. Maijā, mēs saņemam brīvību. Starp citu šeit, tieši šajā dienā ir dzimšanas diena interesanti manām vīram, Lilijai, Samantiņai, cik daudz, rīt ir Vilmai, ja? Un arī manām šīm vectēvām, kurš ir pazudis izsūtīšanā. Viņam arī šodien dzimšanas diena. Divam kaut kā patīk šis datums, laikam, ko? Bet interesanti, jā, ka 90. Gadā paiet it kā šie 50 gadi paiet. Saprotam, Dievs palaiž vībā. Dievs, ka mēs sakam tā, Dievs, ja tu esi, ko tu te valdi, daudzas lietas, Dievs dod iespējas, bet mēs viņus vai izmantojam vai ne savā dzīvē. Viņš dod iespēju, tāpēc viņš ir Dievs, ka viņš tev dod savu likumu šo iespēju. Bet vai mēs kā cilvēki, mēs varam arī atgrūst. Mēs varam neizmantot, mēs pat varam pretim nostāties, mums viss ir iespējams. Mūsu zemē tāpat tās bija. Kāpēc šodien ir tik svarīgi, lai mūsu zemē nenotikt kaut kādas lietas, ir runāt Dievu vārdu, slavēt viņu, nākt uz lūkšanām. Kāpēc? Lai kāds cits nāk, bet es tev pateikšu, neaizmirst katru dienu svētīt šo zemi, svētīt šos valdnieks. Ui, te saimā sēž tādu un šitas un tā. Tā vienalga, kādu viņi tur sēž. Bet viņi sēž tur, svēti viņus. Kāpēc? Bet nenolādi. Kāpēc? Svētīt nozīmē atdalīt priekš Dieva. Esi saprātīgs. Tad, kad tu atdali kādu priekš Dieva, saka, Dievs, šeņem viņu. Un Dievs tev Dievs ir vārds svētāk ar spēku. Un tu ielies viņu Dievu rokās. Un ko Dievs viņu dar? Viņš vismaz kādu brīdi var viņu pagrozīt, saprot? A, ja visu viņu lādē, un saka, lai iet uz elli tikai, ja? Viņš arī iet uz elli, un tur arī vēl un strādā ar viņu. Kāds viņš arī nebūtu? Es un tu nesēžam saimā. Ko mēs varam darīt? Tāpēc Dievs saka, svētiet valdības, nevis lādiet. Svētiet viņas. Svētiet, tev gabals nokritīs. Tā jau nav tava svētība, ar ko tu viņu svēti. Arī tava daļā, jā, tava griba. Bet principā tu viņu ieliec Dievu rokās.
Lai Dieva griba notiek. Tāpēc, ka tu teiksi, es lūdzu, lai Dieva griba notiek pie manas zemes, pie manas ģimenes, pie manām lietām, daudzājādā ziņā tie likumi iet caur tam valdībām. Un ja mēs to nedaram un nelūdzam, mēs tikai lādam, mēs tikai pukstam, tikai stenam, tikai to un to un to, notiek nepareizs lietas, jo tu faktiski ar visu šo savu darbību ieliec gan savu dzīvi, gan tautas dzīvi velna rokās. Bet pēc tiem 50 gadiem, bet ja mēs paskatāmies, kas pēc 50 gadiem ir noticis? Mēs, latvieši, būtam 50 gadu ilgā jūgā, svešas zemes jūgā. Mēs visu laiku atcerējāmies, oh, tie ulmaņu laiki, oh, tie ulmaņu laiki, ja? Mēs atcerējāmies. Dažkārt mēs zaudējām savu brīvību un neatkarību, lai saprastu, cik labi ir būt brīvē. Jo tad, kad viņi tevi, tu viņi nenovērtē. Un tad pienās ar 90. Gadi. Es atceros 90. Gada, es esmu piedzimusi no augšienes 90. Gada, 26. Novembrī. Nā, nu, atnāca brīvība 91. Gadā, es sajaucu. 91. Gadā, ne? Tā bija? Ja es jaucu. Ne, 90. Gadā. 90. Gadā. Kaut kas man nojūka tagad tiem gadiem, ja? Bet es zinu, ka tajā laikā, kad lūk, kad tur arī bija cīņas, mēs sakam, Ukraina tagad cīņas, arī mums bija cīņas, ne tik ilgas, ne tik garas, bet bija. Bet arī bija. Bet ja mēs padomājam tajā laikā atkal, kas tajā laikā notika garīgajā pasaulē? Draudzēs, nu tajā Kristus miesā, kas notika? Kristus miesā 88. Gads, 90. Gads cēlās augšā jaunas draudzes. Ārkārtīgi spēcīgi cēlās jaunās draudzes augšā. Svētā gara darbība, izliešanās. Cilvēks saņēma svēto garu. Daudzi, kas vispār nepazina Dievu. Mums, tiksim, ir mūsu pašu draudzītē, maziņā draudzītē, kad mēs tikko cēlāmies augšā 91. Gadā, daudzi pa klusam, luterāņi, pat mācītāji, pa klusam nāca saņemt svēto garu. Viņi jau šodien joprojām, tikai to daudzi nezin, mums bija baz, mūsu bija maz. Kur mācieties, luterāņi mācieties atnāca, viņš neticēja. Viņš domāja, ka tur kaut kā tur hipnotizē, krīt gar zemi, kaut ko dara, ja? Viņš tās es gribu redzēt, es vat, tu, lai pa mani lūdzu, es tagad stāvēšu. Lai man pamēģina nogās, bet no otras puses, viņš bija kaut kur tā kā lūgt, viņš neticēja, neusticēja svētām garam, bet viņš ticēja Dievam. Un viņš gribēja izmēģināt Dievu. Un kas notikās? Viņš bija pirmais, kas nopļauts nokrita. Un mēs arī brīnījāmies, jo mums jau nu, katrs jau nekrīt vienmēr. Bet tas ir kaut kas saistīts ar to pašu to cilvēku, kas grib to Dievu izbaudīt. Ja? Viņš iegāja šajā, brīva, šajā te neatkarībās, šis mācītājs svētā gara tādā neatkarīgā tādā statusā, kur viņš nebija nekad baudījis. Viņš pēkšņi sāka lasīt, tad runāt dievkalpojumus bez lapiņām, bez pierakstiem šausmīgi gariem. Jo bieži vien mācītāji vienkārši nu, lasa visu, ko uzrakstīts, viņš lasa burtis nolas. Un citi mācītāji sāk brīnīties par viņu. Es nerunāšu, kurš tas ir, bet tas ir tepat no mūsu reģiona. Pēc tam viņš atkal nostājās, jo viņam sāka, nu, tur visa tā vadība tur uztraukties, tur viņam bija bērni, ģimene, tas bija viņa darbs, nu, viņam tur uzbrauca visu, viņš nomēlnoja arī mūsu draudzi, viņš nomēlnoja daudz šīs jaunās draudzes avīzē, un viņš savu, arī kaut kādu garīgu tādu savu veidu neatkarību, viņš zaudē kaut ko, bet viņš saglabāja darbu. Ko mēs varam teikt šajā ziņā? Daudzi cilvēki tieši tāpatās garīgajā pasaulē, zaudē kaut ko un izvēlās šo aprūpi, savu aprūpi. Un tas bieži vien apēd to garīgo ceļu, kas tev varētu vest, bet kas tev ievestu arī tādā, nu, kā mēs sakam, svētībā vai veiksmē, tev visi kā būtu gana, bet tu tā esi pieķēries tām rūpēm, jo Dievs tevi ir radījis attiecībām ar sevi. Šai neatkarībai viņš ir radījis. Viņš ir radījis tādā neatkarībai, ka tu nebūsi atkarīgs no tā, cik kāds to priekšnieks ir darbā. Tu nebūsi atkarīgs no tā, kāds attiecības tev ar kādu ir. Cik tu turies pie tā. Protams, ka tev jāstrādā šis darbiņš ir nu, godprātīgi, tāpēc, ka tu esi kristietis arī pirmām kārtām. Ja? Bet tev nav jābaidās no cilvēka. Tas ir tas, ko mēs šodien dziedājam. Tu esi neatkarīgs radīts. Nu, kā tu esi atkarīgs? Jo vispār tāds, nu, kaut kur gaisā karājās, tāds neviens nav, nu, tā, pilnīgi. Brīvība tas ir vispār kaut kas nenokā. Ne, vienmēr šajā brīvībā ir likums. Bez likuma nekas nav. Jautājums, kurā likumā, kurš ir tavs likums? Kurā likumā tu esi radīts? Kurš likums ir tavējais?
Ja tu esi piedzimis no augšienes, tu esi debesu valstības iemītnieks, tagad tas likums ir tavējais. Izmanto to varu un spēku, ko viņš tev dod. Izmanto šo svēto garu, kas tev ir dots kā palīgs, kā eņģeļus, kas tev apkārt ir visu, bet mēs par to reizēm nezinām, kas ar mums ir. Tāpat tās mūsu valstī. Var likumu tekoši visu laiku pārkāpt, bet var palasīt likumu un mēģināt savas lietas kaut kā kārtot, Caur likumu, kā mēs sakam, likumam ir daudz līkumu arī, ja? Nu, ja viņš citādāks nav, no ko darīt? Nu, varbūt tev tur vispār nevajag iet vai padomāt. Tāpat tas kā ar Dieva likumiem. Ja tu to nevar izdarīt pareizā formāta, varbūt vispār nevajag darīt. Varbūt tas arī tas ceļš, tas ir tas ceļš, pa ko tev jāvirzās, ka nevajag to darīt. Ir jāpārdomā šai atkarībai un neatkarībai, tam ir tāds, par to ir jāpadomā. Bet atkarību no Dieva, tā ir šī pareiza atkarība. No vienas puses. Atkarība no tavas ģimenes, kur tu esi, tā ir pareiza atkarība. Atkarība no tās likuma, no tās valsts likuma, kur tu esi, tā ir pareiza lieta. Nepareiza ir viņu pārkāpt. Tad, kad mēs viņu pārkāpam, bieži viens cilvēks saka, es esmu brīvs, es varu teikt, ko es gribu, man šo likumu nekas nav. Bet zini, tāda cilvēka agur vai vēl nonāk nebrīvē. Un to sauc par cietumu. Vai ne? Kāpēc viņi pārkāpuši likumu? Un bieži vien šis cilvēks pat nenotic, nonāca reālā cietumā, bet viņš ir tādās baiļu važās visu laiku, ka viņu nenoķer, ka viņš faktiski ir pats sevi līdz cietumā. Aiz ko? Aiz bailēm. Un tā ir atkarība. Atkarība no bailēm, atkarība no soda, atkarība no kaut kādām lietām. Tā ir savēda atkarība. Ko var teikt par neatkarību? Es te palasīju arī dažus aforismus un arī pašu definīciju. Tātad šodien ir neatkarības svētki. Bet tie nav vienkārši tā kā valsts deklarēšanas svētki. 4. Maijā valsts deklarē vēlreiz to brīvību, vēlreiz. Un mums daudziem arī ir tā, ka mēs saņemam šo debesu dāvāto brīvību, mēs saņemam Jēzu Kristu, kas savu kungu. Un mēs te runājām, mums bija sanāksme kalpotāji, mēs runājām, ka tik daudz cilvēku vispār, nu, ka mēs par savu kristiešu dzīvi, tik daudz cilvēku, ka mēs esam atnesuši Kristu, un tik maz pie viņa pieķerās, Citi tā švaki turās, citi reizēm palaiž roku vaļā, atkal atgriežas, tas arī labi, bet citi vispār palaiž vaļā un viss un nenovērtē to brīvību. Un jāziet atpakaļ tajā nebrīvē. Tas ir aptuveni tas pats, kā teiksim, Izraela tauta izgāja laukā, ka mēs zinām no Ēģiptes, ja, no Ēģiptes verdzības, 40 gadu bija verdzībā, Mozus viņus veda laukā un deva viņiem jaunu likumu, brīvestības likumu. Bet viņiem tuksnesī, Un interesanti, kur tuksnesi ir tukšā vietā, jo viņai bija viss, lai būtu veiksmīgi. Bet viņš šo tuksnesi uzņēma kā kurnēšanas vietu, kāpēc? Viņiem bija iekšā verga dvēsele, verga būtība. Kas mums ir vergs? Nu, labāk mazumiņš, bet katru dienu. Labāk, ka man kāds iedod, kaut arī es esmu kā suns pie ķēdes, bet man katru dienu kaut ko iedod. Nekā man pašam tas būtu jāiegūst. Jo tagad tev pašam jāiegūst, tev vajag saspringt, tev vajag meklēt palīdzību kaut kur, tev vajag kaut kās lietas darīt. Tas nav tā, ka tev tā vienkārši atnes bļodiņu. Izdara tur to darbu, es tev paēdināšu. Tu pat nezini, cik tu esi nopilnījis ar savu darbu. Tu vienkārši dzīvo tādā nezināšanā kaut kādā, bet tu esi paēdzi. Un tā paēšana bieži vien mums ievēt tādā lielā nebrīvē, tas rūpes par to, par šīm te lietām. Un tiem ebrejiem, kas iznāca no Ēģiptes, viņiem bija tā patās, viņi beigās sāk domāt, vai, kur bija labi Ēģipte, kur tas viņš mums te attestē, ja tuksnesī tas mauzes? Ko viņš tik grib no mums? Es negribu to, es esmu pieredzis pie kaut kā cita. Un kad, kad tu esi pieredzis pie kaut kā cita, un tu visu laiku to pieredumu, tu visu laiku gribi atcerēties, tāpat tās, ka mēs, bieži vien es dzirdu šeit Latvijā, kad mēs saka daudz cilvēku, kas dzīvojuši padomu savienībā, aizmirst to, kas tur bija slikts, un pēkšņi atcerās, vai, mums visiem bija darbs, mums visiem bija kaut kas, ko ēst, a kas mums visiem bija kaut kas, ko ēst? Atceramies, kas bija gaļas veikalā? Noški daroški ar rumpis pazudz. Un ja bija piendesa, tad bija, tas bija augsti lieli svētki un jāstāv rindā vat šitā veikalā. Ja te bija lete, tad tur bija rindiņa un tad šitā stāvēja tā, ka elpi jūtu otram aizmugurē. Ka tu otram muguru jūti savu pie krūtīm. Vat tāds rindas bija. To pat iedomāties nevar šodien. Tas vienkārši nav aptverams šodien. Tāda bija tā paēšana mums.
Un tad, tad nebija tā kā tagad. Es neēdīšu šito, man nepatīk šitas, nē. Mamma tev izvārīja galertu no kājiņām un austiņām. Izvārīja kartupeļus, krējumiņš visu, paldies Dievam, un viss. Un neraudu. Un nekādi čips, un vispār tādi vispār nebija. Un es nedomāju, ka šodien Krievijas laukos dzīvo kaut ko citādāk. Redzot, kā tur bija tajā Ukrainā, kas skatās, it, ka tā, ka viņi pat labāk pakā tā kā dzīvo. Tad kā tad ir tur? Jā? Neatkarība. Jā, te ir savas grūtības, bet te ir savu labumu arī. Zinat, ko dod neatkarība? Tā ir izvēles brīvība pirmam kārtam. Un kas ir izvēles brīvība? Ie veikalā ir daudz, bet tev nepietiek naudas visam. Jā? Tu tā visu gribētu, un tur tev jācienas ar savu kārību. Acis kāro vairāk. Neatkarība, es domāju par šo vārdu neatkarība. Tur ir vārdā iekšā arī kārība, tā ka, ja? Neatkarība. Karš, kārība varbūt, ja? Krieviski, kad mēs runājam, tur ir rakstīts nezavisimasti. Zavisimasti tur iekšā, tad atkarība, tad zavisimasti, tas būtu no savas puses tā kā, es pat domāju, tā kā zavisti arī, tur varētu būt kaut kāds, tā kā, Visieķi, karāties ar zem un zem, zem un debesi visādi, ja? Par šo vārdu vajag padomāt. Mēs esam atguvuši neatkarību. Un tas nenozīmē, ka mums nāks visu laiku ar bļodiņu, tagad pabaros. Cietumniekam pieklāvē pie kameras un iedod zupšķīvu. Tev jā, tas, ko tev iedod. Un viss. Bet brīvs cilvēks, viņš iziet ārā, viņam nav, Viņš redz, ka citiem ir, viņš saka, kā to var iegūt? Dodīgā veidā. Kā likums saka, var iegūt? Ej un strādā. Dievāds saka, kas strādā, tam būs ēst. Kas nestrādā, nebūs ēst. Ej un iegūst to, ej un strādā, tev rokas ir svētīts. Tavs rokas ir svētīts, tu dabūsi to, ko tev vajag. Un Dievs saka, tu nenomirs badā, pat ja tev nebūs darbs, tu nenomirs, tev nebūs sliktāk nekā tam, kas tajā cietumā to zupsbļotu dabū. Zupsbļotu tu vienmēr dabūsi. Kaut kā būs vienmēr. Nebīsties no tā. Varbūt tavā dzīvē būs šie problēmainie posmi, ka tev nebūs nekā, kāpēc, lai tu novērtētu savu brīvu un tu tiektos uz augšu. Ir cilvēki, protams, kuri paliek tajā un ne, es gribu veco. Un tad tu paliec pa sāls stabu. Neatkarība. Tie ir definīcija. Neatkarība valstī vai organizācijai nozīmē pašu noteikšanos. Nevis kāda cita valdīšana. Tas ir tas, ko es teicu. Paša noteikšanās ir arī tas, ka tu pats noteic, cik lielās robežās tu dzīvo, cik tu daudz arī Dievu lūdzu savā namā, cik tu daudz uzticies Dievam, cik tu daudz uzticies tikai savam darbam, cik tu daudz uzticies savam darba devējam, cik tu uzticās tikai un vienīgi sociālajai nodeļai. Nu, mums ir dažādas lietas, ja? Cik tu uzticies mantai vai Dievam vai kaimiņam vai varbūt tavs vīrs ir tavs Dievs. Jo viņam ir, viņš ir tas, kas visu apmaksā, ja ir tāda vīrieša nav daudz. Šodien, godīgi sakot. Neatkarības iegūšanas datums parasti ir datums, kopš kura valsts ir suverēna, tad neatkarīga. Pašnoteikšanās viņai ir. Bet arī nozīmē kādu nozīmīgu datumu nācijas veidošanā, tas ir dibināšanu, apvienošanu vai būtisku valsts varas maiņu. Ar to neatkarību ir saistīts kaut kādas varas, likumi, kaut kāds tāds. Bet vienlaicīgi viss tas nozīmē kopumā, ka tas ir likums, tā vāra viss tev dod, spēj arī pašam kaut ko lemt. Te vēl ir viens teikums. Neatkarības iegūšana bieži nozīmē veiksmīgi izcīnītu atdalīšanos un tāpēc tiek svinēta. Es gribētu pateikt tā, ka mana lielākā svinība diena tādā gadījumā 90. gada 26. novembris, jo es svinu atdalīšanos no šīs pasaules un ieiešanu debesu likumā. Tā ir mana dzimšanas diena garīgā. Nu, protams, ka mums ir kaut kādi datumi, jo varbūt arī jāsvin, kad mēs tāpat, ka šodien 4. mājas, mēs atgriežamies tajā neatkarībā. Ir kāds, kas izgājas laukā no garīgiem likumiem, no garīgām lietām, mums par to būtu jāpacīnās. Lai kāds no mūsu draugiem paziņam atgrieztos atpakaļ šajā neatkarībā, kādā Dieva neatkarībā, šajā garīgajā neatkarībā. Tiesvedībā neatkarība ir viens no tiesnešu interesants ieklausoties. Šitas es tādu
tiesvedībā, un kā mēs zinām, mūsu Dievs ir tiesnesis, tur tā, un mēs esam tiesneši bērni, mums jāpaklausās. Tiesvedībā neatkarība ir viens no tiesnešu darbības principiem. Un ko tad tas nozīmē? Ka tiesneši, lemjot lietas, balstās tikai uz likumu, faktiskajiem lietas apstākļiem un personisko pārliecību, nepieļaujot iejaukšanos no malas. Un Dievs tā patās, viņš lemj, un viņš lemj pats. Viņš apskatās notikumus, likumu, notikumus un pārliecību. Trīs lietas. Tiesība aktos noteiktas šīs principa garantijas, kā arī atbildība var par attiecīgā principa pārkāpšanu. Tātad, nu, tiesnesim, viņš nedrīkst pārkāpt šos principus, viņam jau ir likums ir. Kas tad ir šis te? Tātad, likums mums faktiski nodrošina katram neatkarību. Tad, tie cilvēki, kur pārkāp likumu, parasti viņi ieiet cita cilvēka robežās. Un pārkāp tāpēc likumu. Likums cenšas mūs katram nodalīt kaut kādu vietu, lai mūs neviens, tā, kas saka, neaiztiktu. Bet, nu, cilvēks pāriet pārtam. Par aforismi daži par neatkarību. Jēdziens neatkarība ir saistāms ar to pavadošām idejām un kādām idejām. Man šis pārsteidz. Cieņu un tikumību. Es esmu neatkarīgs, es varu dzīvot ar 10 sievām, es esmu neatkarīgs, es varu zakt, es esmu neatkarīgs, es varu dzert. Ar cieņu un tikumību. Ja tu esi neatkarīgs, tad tevī ir iekšā cieņa un tikumība. Ja nē, tu esi atkarīgs, no kā? Ja parasti tur, kur ir, teiksim, laulības pārkāpšana, tu esi atkarīgs no ko? No to otra, kas tev to laulību liek pārkāpt, kas tev aicina ārā no laulības robežām, tas arī ir tas pie kā tu esi, no kā tu esi atkarīgs. Savukārt jēdzienas atkarība saistās ar pakļautības un samaitāšanas idejām. Cilvēki iesāk ar savas neatkarības, cilvēki, kuri iesāk ar savas neatkarības zaudēšanu, beidz ar savas enerģijas zudumu. Šie ir aforismi, kas izrakstīt laukā. Tas, ko pasaulē runā cilvēki. Šis nav dievvārds. Vienkārši tā cilvēki to ir tā kā, nu, izdzīvojuši un sapratuši. Pats, un šis ir interesants, pats lielākais starp labumiem, kas ir neatkarība, tas ir pats lielākais starp labumiem. Vismaz tas, bez kā nav pieejami citi labumi. Neatkarība, vislielākais labums, tāpēc, ka caur viņu ir pieejami citi labumi, tā arī ir neatkarība. Interesants definējums, ja? Ja vēlies būt neatkarīgs, tad ievēro visā mēru un esi saprātīgs. Un te ir interesants viens arī teiciens, ko viens cilvēks ir teicis. Es labāk gan piesēstos pats uz sava ķirbja, nekā kopā ar citiem saspiestībā dalītos ar samta dīvāna spilvenu. Tad viņš labāk sēdēt uz ķirbja, nekā uz samta dīvāna. Bet kopā daudziem. Tas ir latviešiem arī patīk, vai ne tā? Nu, atsevišķi pasēdēt. Bet mēs gan gribam sēdēt uz samts ķebļiem. Tas arī pareizi. Bet, nu, tas tātad šī te neatkarība, kurš šis parāda, neatkarība ir ļoti svarīga lieta. Un dažkārt šī neatkarība nenes līdz tev samta spilvenus. Bieži vien, vismaz no sākuma, nav šie savu samta spilveni. Nav. Un mēs arī, kad mēs cīnījāmies par šo brīvo Latviju, 90. gadā, 91. Tad arī tāds bija runas, tāds bija avīzēs runas. Labāk brīvu Latviju, kaut ar pastelām, ja? Lilija atcerās. Kaut ar pastelām, bet brīvā Latvijā. Šodien mums nemaz nav jāvelk pastels, bet mēs vienalga činkstam. Un šī kurnēšana un činkstēšana tā mūs var aizvest atkal nebrīvē. Kāpēc? Par to runā dievvārds. Atkal mūsu valstī iet spiediens uz kristīgo ticību. Bet Kristus ir tas, kas dāvā brīvību. Kristus ir tas, kas dod šo neatkarību iekšējo, un ja cilvēks iekšēji brīvs, tad viņš arī ārēji brīvs.
Un tāpēc, varbūt tāpēc arī nepatīk šie kristieši, šie trakie kristieši, nevis tādi, kas tur nu, kaut kad aiziet uz baznīcu, bet tā principā turpina grēkot, turpina visu darīt, nu tikai viņi tā kā atčeksējās. Ja nu kas? Bet tie, kas iekšien sev maina, kas saglabā šo iekšējo brīvību, ka viņi vairāk klausās svēto garu, nevis to, ko cilvēki saka. Viņi vairāk uzticās šim te vārdam, ko viņš no rīta ir izlasījis, nevis tas, ko viņam tur kāds stāsta pusdienu vai stundu vai divas, vai televīzijā dzird. Tāds cilvēks ir brīvs, un viņš ir saistīts ar debesīm, un Dievs viņu var vadīt. Un viņš ir neatkarīgs no šīs zemes. Šī ir neatkarība. Kristus ir miris pie krusta, lai mums dotu šo neatkarību. Šo neatkarību. Jā, no sākuma iznāk kā uz tā ķirbja sēdēt. Un vispār, ja paskatās Mūzu, kur te viņš aizveda to tautu? Uz tuksnes. Uz tuksnes. Es sēdēju, zinat, es nezinu, tieši tajā, bet nu gan arī tajā tuksnesī tur dzīvoju. Tuksnesī var arī uzbūvēt skaistus namus. Palmas zied, ziedi, smaržo viss. Un ebreji arī Izrēlā viņi ir uzcēluši šajā tuksnesī pilsētu uz apsolījumu, lai parādītu visai pasaulē, ka viņi pēc Dieva apsolījuma pat tuksnešu uzziedēs. Tuksnešu uzziedēs. Un šī pilsēta, kur dzīvo arī Orens, kur es arī dzīvoju toreiz. Mali Adomi saucās savu pilsētu. Es nezinu, ko tas īsti tūkuma nozīmē, bet tā viņi sauc Mali Adomi. Un tas ir tuksnes. Bet tuksnesī atnāk brīvība. Mēs paskatāmies, un tas tā nav tāda ārkārtīgi bagāta vieta kaut kādu reizēm. Ja? Bet tu vari iegūt brīvību un pēc tam ieiet svētība. Tas ir tā kā arī Kristus svētais gars. Kurš tad aizved Kristu uz tuksnes, ko? Velns? Nē, nu velns viņu tur satika. Bet viņu aizveda svētais gars. Un viņš ko tur ieguva? Viņš ieguva iekšu, viņš parādīja savu brīvību. Tas bija brīvības tests. Grūtībās tu testē savu brīvību iekšējo, savu zināšanas, savu pieķeršanos. Kā tas ir, teiksim, tev? Teiksim, šodien kaut kur tur tajā paša Ukrainā, tur kādu noķer? Nu, vai kādam tur dusku piespiež kaut ko, kaut kāds tur policists vai kas? O, viņam tur kaut ko tur padraud, viņš atdod plinti un iet uz otru pusi. Pēc tam atkal tur, viņš atkal, nu tāds, tā kā tāda medūza, zini, tāda, nu, tāda. Varbūt tur daudz lietas nenotika, teiksim, nenotiktu šīs slepkavības, arī, nu, tur tie nogalinātie nebūtu tik daudz, ja šie policisti būtu izpildījuši savu pienākumu. Tieši tā, kā šis tur Činos, šis te baptistu mācītājs, kas šodien vada Ukrainu, viņš ir baptistu mācītājs. Viņš arī saņem šajā ziņā arī visādas, nevisai patīkams lietas, nu, vārdus saņem šajā ziņā. Bet es ticu, ka Dievs viņu ir ielicis kā Dāvidu. Viņš ir sameklējis Dāvidu pa visu lielu Ukrainu. Tas, kurš dzird kaut, arī visai šajā bursmā meklē Dievu vismaz, jo citādi to nevarēs izglābt. Jo viss ir pērkams un pārdodams, saprotiet. Un, kad tu skaties šos te kadrus, kad tur stāv policistu rinda, es šurīt redzēju vienu tur ziņās, vai ne? Un iedomājies, un stāv priekšā viens ar automātu un šauj uz tiem demonstrantiem. Aizmugurē policists ir pie muguras viņam. Kas ir tas policists? Nevar atņemt viņam to automātu? Kurš stāv tur vispār? Un šādā versijā, es tā iedomājies, bet arī mums tas ir. Dievs mums ir devis garīgu varu. Un mēs bieži vien stāvam velnam aiz muguras, un mēs nepasam Jēzus Kristus vārdā izbeidz šito darīt. Mēs stāvam, tā ka mēs esam tā kā sargi uz šīs zemes, tā ka jā, mēs kaut ko tā kā lūdzam, mēs tā kā kaut ko tā kā aizstāv, bet mēs nepretojamies, mēs neatņemam šo ieroci vēlnam. Mēs nedaram to. Mēs stāvam. Nu, ko tas stāvat? Nu, ko tas dara tie buntotāji? Viņi nāk visu, beigās izlaužās caur tā rindai, beigās viss notiek vienalga. Policists stāv un viss notiek vienalga. Tad kādu jā, ka tu esi policists? Tev ir vara dot, tev pistoli dot. Beigās viņiem vēl pistoles atņem un mašīnas atņem un viss notiek. Nu kā tad tā var izdarīt? Ja tev ir pistole pēc āniem, kā var atņemt to pistoli? Nu godīgi sakot, jā? Tu tieši šau pēdā viņam, nu godīgi sakot, nu nešāju nost viņu. Nu sabīsies. Ja tu nemaz neizrādi šo varu, nebūs labi. Dievs ir Dievs brīvība un likums ir šai brīvībā. Neatkarība nozīmē, ka tu esi likumā
pareizā likumā, tevis akceptētā likumā. Valsts, tas nozīmē varu un kārtību. Un šodien mēs svinam šo valsts kārtību. Bet šo valsti un šo kārtību mums ir devis Dievs. Un lai to noturētu, mīļie, Dievam ir vajadzīgs mūsu lūkšanas. Dievs nebūtu varējis piepildīt šo garīgo neatkarību cilvēkam iedot caur Jēzu Kristu, ja Jēzus Kristus nezinātu šo vārdu, un ja viņš nebūtu pats pateicis, Tēvs, es esmu gatavs šo kausu cert. Tēvs, es darīšu to, ko tu saki. Un viņš sāka apliecināt Dievu vārdu. Viņš sāka apliecināt. Un šī apliecināšana tā dod brīvību. Tāpēc es tev lūdzu, ka tu lūdzu par sevi, nelūdzu tikai par sevi, lūdzu par Latviju. Patreiz tas ir bīstams variants, ja tauta nelūdz par savu zemi. Ja mēs nelūdzam par saviem valdītājiem, lai kādi viņi būtu, lai ko viņi dara, saņem visu dūšu un svēti viņu, aiztais acis un svēti viņu. Dievs es dod tavās rokās, lai viņš zina, ko viņš dara. Lai viņš varbūt pat viņš nezina, jā, bet lai tavs prāts noteikti caur viņu. Un es zinu, ka tavs prāts ir vislabākais. Kristus asinis par mūsu zemes robežām. Ieraug Latviju savā acīs ar Kristus asinis. Kristus asinis par mūsu namiem, par mūsu pilsētām, par mūsu ostām. Kristus asinis, lai te neatnāk nekāds karš. Tagad es lasīju arī atklāt, te paši Ukraina atklāt, tur pie ostas pilsētām atklāt gatavojas, ir kā, nu, gatavojas kaut kādu uzbrukumu arī. Kāpēc ostas? Ostas pilsētas visiem interesē. Lūdzam, nevajag bīties no tā. Tev ir dota vara. Tu vari šo automātu garīgi atņemt, ja pirms viņš vispār ir sācis kaut ko darīt, saprot? Tas ir tas pats, ko es teicu, ko es, kad mēlēs, es lūdzu, ka šie puiši tur sita, to trīs puiši sita vienu. Ka es sievieta mēlēs lūgdama atņēmu viņiem šo varu. Kādā veidā? Es nezinu, es stāvēju blakam un lūdzu vienkārši, trakā prātā. Viņi pārstāja kauties. Lūdzam. Un mūsu zemē neienāks, mēs nezaudēsim savu neatkarību. Nezaudē garīgo, iekšējo neatkarību, un tu nezaudēsi arī apkārt. Nu, kas tev ārpusē ir, ja? Dievs tev ir devis varu. Un mēs zinām, tad Mozus, tad ko Mozus deva? Viņš deva vergiem, izveda laukā un iedeva viņiem likumu. Viņiem vajadzēja jaunu likumu, jo viņi tā bija pa 400 gadiem pieraduši dzīvot kā vergi, ka viņi vispār nesaprata vispār kā var citādāk. Es domāju, mums arī vispār pēc tās nu, padomijas iziešanas, mums vispār bija šoks, ka jādzīvo kaut kā citādāk. It kā gribējām, a kā tad? Mums nebija pieredze cita, mēs esam kā dzīvot citādāk. Kaut ko dzirdējuši, kā citi tur ārzemēs dzīvo, ne, mums patīk, kā tur ir, tā kā mēs aizvācam. Bet kā tas notiek? Ja? Viņš deva likumu, bet mēs zinām, ka likums apliecina tevi par to, ka tu grēko, un viņiem vajadzēja šos upurus. Viņi upurē visu laiku, lai būtu Dievu priekšā taisni. Bet tad nāk Kristus, viņš taisnības kalpošanu piepildīja. Viņš mira par mums visiem, un šodien, lai arī kas ar tev nebūtu, Viņš var tev taisnot. Un tu var celties atkal augšā. Tu grēko, celies augšā. Tu slikti jūties, celies augšā. Kādā veidā? Ej pie Kristus. Saka, Kristu, tu man esi vajadzīgs. Es atkal sagrēkoju. Kristu, es gribu tavu spēku pa īstam ieņemt sevi. Es patiešām gribu izmantot. Es gribu patiešām, es ceļos augšā, es nesamierinos ar to. Un tev jāsaprot, ka Dievs tev taisno. Tad, kad viņš tev taisno, Kristus asins atkal pār tevi ir. Tu esi Jēzu un lūdzu piedošanu. Tur arī cilvēki, mēs esam palūgt piedošanu, tev ir tur kaut kāds lietas. Sakārtot, maksimāli ap piedošanu daudz ko sakārtot. Tas piepilda šo taisnību. Un Svētais Gars var tevi izmantot. Un Svētais Gars ir dots šeit uz šīs zemes. Viņš ir dots šeit uz šīs zemes kā vara, kā spēks, kā lielgabals tev rokās. Ja? Lai tu varētu savā dzīvē apturēt tumsu. Lai tu varētu savā dzīvē apturēt slimības, lai tu varētu savā dzīvē apturēt kaut kāds netiklitavos bērnos, kaut kādas pornogrāfijas, kaut kādas, nezinu, visādas lietas. Ko mēs saucam par atkarībām? Ko mēs saucam par atkarībām šodien? Narkotikas, dzeršanu, smēķēšanu, azartspēles, kas faktiski tagad tas ir viens no augstākajām līmeņiem vispār no atkarībām. Nedzīvot šajā reālā pasaulē. To var apturēt.
Kristus ir tāpēc miris, lai dotu mums šo gara, garīgo, šo gara, gara kalpošanu, kas šodien ir. Un tas ir svētais gars, kas ir tevī. Dievs no tevis nekad nav tālu. Mēs vienkārši negribam viņu dzirdēt, viņš joprojām mūs negribam dzirdēt. Viņš mums varētu dot šo brīvību. Viņš mums vestu cauri visādiem likumiem, visādām dzīves lietām un dot uzvaras. Bet mēs esam aizmirsuši. Mēs tā kā aizējam prom no tā. Mēs atdodam šo savu brīvību atpakaļ nu, kādam citam. Tāpat tās, kad šeit 50 gadu padomu savienībā. Atdevām un visu un 50 gadu dzīvēm atkal kaut kādā verdzībā. Mistikā kaut kādā, ja? Bet Dievs saka, es jūs vedu atpakaļ. Un tagad es gribu, lai jūs atceraties. Visi, kas šodien šeit ir zālē, ir svētā gara laikmets. Kopš Kristus. Kopš krusta. Skaties uz krustu. Un saprot, ka tev ir dota brīvība. Tev ir dota brīvība man un tev ir dota brīvība. Pretojies tam visam. Atbruņo tos, kas tevi uzmācās. Tev tad ir jāseņemās, tev jānāk uz lūkšanām ir, tev ir jāceļās augšā, tev ir jādara tas, tev ir jāpliecina ar savu muti. Tas jāsāk jāpliecina ar savu muti. Kas es esmu? Kas ir mans Dievs? Ko viņš man dod? Kādu pantiņu iemācies no galvas? Tie tev garīgi ieroči. Nāc un slavē un pateicies par to, ka tev viss ir. Pateicies par to. Pateicies. Tu nevar atnest grēku par grēku upuri, kaut kādu upuri. Tu var atnest tikai pateicības upuri, ka Kristus ir, ja uztaisīs sev par šo upuri. Un viss ir sagatavots, viss ir izdarīts, viss. Mums nav jāpaliek tajā. Mums ir jāsaceļās pret tiem apstākļiem, kas mūsos ir. Nu, kas apkārt mums ir, tie apstākļi, kas tev nepatīk, kas ir kaut kādi. Ja viņi nav pret Dieva likumu, tad saceļies. Pasaka, nē, man Dievs nav paredzējis tādu dzīvi. Es neticu, ka mans tēvs man ir paredzējis tādu dzīvi, kāda man ir šodien. Kāpēc viņam tāda ir? Un tad cilvēks saka, kur tas Dievs ir? Un jā, un tad cits saka, ka viņi viļās kaut kādās lietās Dievā. Bet Dievs ir nemainīgs. Dievs ir nemainīgs. Viņš neko nav nepieliek un neatņem viņš šodien. Nevajag uztaisīt mistiku no tā visa. Tas ir ļoti reāls lietas, ko Dievs mums ir devis. Dievs izdara to un to. Dievs darīs caur mums to un to. Saprot? Kāpēc? Viņš ir iedevis visu to varu un spēku mums. Un ja cilvēki to nedara, tad mēs zaudējam. Tāpat tās, ka latvieši 18. Gadā bija krietni lūdzēji, bija izmainījuši savas dzīves, viņi droši vien lūdza pa valdību, viņi klausīja šīm vārdām un viss mainījās. Zeme ieguva brīvību. Pēc tam visu aizmirst. Nielūdz, kāpēc rūpējās viss par ko... Nulmeņa laikos visi to sviestu droši vien tur ražoja. Ko mēs te darījām? Mežus, nezinu, ko darījām. Rūpējamies par mājām, par namiem, visiem nāca, visādas bagātības par to vien darījām. Un kas atnāk? Visas mājas nacionalizē. Kas? Tie, kam ir liela zeme, tukša stāv, viņi atnāk uz citu zemi, kur ir kaut kas un paņem. Kāpēc? Tāpēc, ka tu nesargā savas robežas. Tu esi pārņemts ar kaut ko citu. A, vēlns neguļ? Vēlns neguļ. Tāpēc mums jāceļās augšā. Ir jālūdz. Jāstājas tam pretim. Jāpienies upuri. Jānāk uz slavēšu. Jāslavē. Tu nevar mājas. Nāc kopā. Tāpēc, ka Dievs saka, tur, kur divi vai trīs ir manā vārdā, tur es esmu. Nāc un tiecies ar viņu. Runā. Viņš dzird. Bet viņš nevar. Viņš nedara... Tavā vietā neko nevajag uztaisīt mistiku no tā Dieva. Viņš ir atstājis svēto garu, padomā. Viņš mīrā, lai šīs svētais gars atnākt pie mums. Un mēs viņu varētu izmantot. Un mēs izliekamies, ka mums nekā nav. Jo mēs viņu neizmantojam. Mēs pat nelūdzam svētais gars izmanto mani. Svētais gars izeic ar mani. Man šie problēma jārisina. Izmanto pie tā cita cilvēka. Mēs cispriekš citu esam domāt. Sāc rūpēties par citu, sāc par citu lūgt un darīt. Arī tev atnāks kāds brīnums, kaut kāds lietas Dievē. Ir cilvēki, kuri saka, kas draudzē, ir saka tā. Nu, redz, kā draudzē visu tā pareizi māca. Bet, nu, ja kaut kas notiek, kur tad ir tā draudze? Zināt, kas ir pa lietu? Tā draudze nemaz nezin, kur tu esi. Jo tu neesi uztaisījis vispār kontakta draudzi. No tiem kaut kādiem cilvēkiem. Ja tev nav kontakts,
Un ir lietas, ka Dievs vienkārši pārdevies kā kārtā kādam dod saprašanu, ka vajag tam piezvanīt. Bet ir tad, kad svētais gars grib, lai tu veido kontaktu un lai tu pats neizei ārā no viņa miesas. Kas ir draudze? Tā ir Kristus miesa. Esi atkarīgs no Kristus miesas. Nevajag taisīt neatkarību no Kristus miesas. Tu esi piederīgs viņai. Ja tev nav piederības pie šīs miesas, tad tev ir piederība kaut kur citur un tu esi atkarīgs no kaut kur citurienes. Šajā vidē tev ir neatkarība. Tev nodrošina svētais gars. Kāpēc? Kur ir svētais gars? Tur ir brīvība. Un svētais gars pirmām kārtām strādās draudzē. Un viņš grib parādīt izlieties draudzē. Jā, viņš ir to dar. Jā, jā. Bet pirmām kārtām draudzē. Jautājums, kā tu attiecies pēc šo te brīvības vietu un šo avota vietu? Kā mēs izmantojam šo savu brīvību? Kā mēs viņu noturam šo savu neatkarību? Un mēs daudzi pametam viņu. Kaut ko nesaprotam, kaut ko nezinām. Tas tāpatās, ka mēs šodien pat īsti godīgi sagod, mēs šorīt runājam un ne visi zin, teiksim, kas vispār kāds, ko atšķirās 18. Novembris no 4. Māja. Mēs dzīvojam šajā zemē un pat īsti nezinām. Tāpēc nav laika paskatīties. Cits ir izlasījis, cits ne. Un tad arī tev nebūs īpaši svarīgi lūt par šo zemi, lai Dievs rūpēs par šo valsti. A tev jārūpēs par šo valsti. Lai Dievs rūpēs par manu ģimeni. Tev ir dota mute un sāc rūpēties par savu ģimeni. Ar muti sāks viss. Apskatāmies Bartimēju. Aklais Bartimējs. Viņš gadiem bija akls. Un daudz viņš sēdē un lūdza šīs te dāvanas. Daudz cilvēki vispār izmanto, viņi pat nav akli, viņi izliekās, ka viņi akli. Viņi vienkārši nu, grib dzīvot no tā, ko cits iedod. Tas ir verga un cietumnieka būtība. Dzīvot no mazumiņa, dzīvot, teiksim, no atkrituma kastēm, dzīvot svalkā, dzīvot no, tikai no kaut kā, tikai no tā. Es nesaku, ka cilvēks ir nonācis kaut kur, tad labāk, zini, paprasīt, nevis zakt. Tas ir citliet, bet es domāju, ka regulāri paliek tajā. Un bija daudzi šie aklie. Aklajiem bija īpaši tērpi, lai viņus atpazītu. Un viņiem, viņi sēdē, viņiem deva tos, nu, kaut kādu palīdzību, deva cilvēki. Jā, tad, kad tu lūdzi no citiem, tu esi atkarīgs no citiem. Un mēs lasījām, ka pat paforismā, tas pat nav Dieva vārds. Dieva vārdē ir daudz sulīgāk rakstīts. Bet te ir teikts, ka ja tu esi atkarīgs no citiem, tad tu zaudē spēku. Tu vienmēr zaudē spēku. Bet mēs zinām, ka tad, kad mēs esam atkarībā no svētā gara un no pasaules neatkarīgi, mēs iegūstam spēku. Tev ir jāizvēlas pareizās lietas. Spēks ir ar tevi. Ar ko sāka šis Bartimējs? Viņš gadiem sēdēja tāds. Un es nezinu, ja tu, teiksim, ja cilvēks gadiem ar kaut ko slimo, vai viņam kaut kas neiet, viņam nav finanses, viņam kaut kas viņš gadiem tāds ir. Viņam ir saprašana, tu tāds esi. Un vēlns saka, tu tāds esi. Vot citi ir citādāk, bet tev ir jāpaliek tādam. A Dievs saka, mainies. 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 Nepaliec tāds. Es esmu Dievs tev neatkarību. Ko tu dara savu neatkarību? Tieši tas pats, ko mēs darām savā valstī. Savā namā, savā laulībā. Tas pats. Mēs viņu vai nu kopjam vai nekopjam. Un tad tas pats viss notiek. Bet Bartimējs, viņš sadzirdīja, ka Jēzus ir. Un es tagad nepateikšu konkrēti, kā viņš teica vairāk. Bet viņš sauca, jā, viņš apzinās, es esmu akls. Es gribu dziedināšanu. Viņš teica, Jēzu, Dāvida Dēls, palīdzi man. Tas, kurš ir samierinājies ar to, kur viņš ir. Un viņam ir vienkāršā katru rītu aiziet palūkt roku, nu, lai viņam kaut ko ieliek. Kaut kas jau būs līdz vakaram. Arī liela ticība, gudīgi sakot. Vajadzīgi, ja? Bet Dievs negrib tā. Dievs grib, lai tu celies. Jā, ja viņš tev tur ir nolicis, tad dar tā. Bet viņš vispār saka, vispār mēģina tikt ārā no tā. Mēģina tikt uz augšu. Es tev devu spēku, es tev devu visu, lai tu iziet ārā no nebrīvas. Neatkarība, tas ir iziet ārā no nebrīvas. Tā ir brīvība. Kur ir svētais gars, tur ir brīvība.
Tevi ir svētais gars. Kristus ir miris, lai atstātu šai pasaulē svēto garu. Un svētais gars caur viņa cilvēkiem dara visus darbu šeit uz šīs zemes. Un nevajag teikt, kur tas Dievs ir? Viņš ir tevī. Viņš ir tavā blakus sēdošā. Viņš ir šinos paskatījums šiem cilvēkiem. Visos ir svētais gars, pieņemušies Kristus pasaukumu. Ja tu tici tam, tad tas gars ir ar tevi. Un viņš grib strādāt ar tevi. Viņš grib piepildīt šo brīvību visiem. Viņš grib izmainīt. Viņš grib vest no spožuma uz spožumu. No ticības uz ticību. Viņš vispār ir par likumiem, bet tas ir spožums. Mozus likums ir bijis spožums, bet tie, kas nāca pēc tam, ir vēl lielāks spožums par to, ko Kristus mums ir atnesis. Tas ir pārāks par likumu. Tas ir kaut kas pārāks. Un Bartimējs sāk saukt. Jēzu, Dāvida dēls. Varam teikt. Nu jā, es ir tā kaut kur mājās klusiņām. Vakarā gultā. Nodomāju. Tu pat nečukstēji. Tu nodomāji. Kuras Dievs ir? Ko viņš nedara? Sāc pravietot uz savu dzīvi un sāc mainīt sev. Sāc darīt kaut ko. Ko darīt? To, ko tev svētais gars pateiks. Un mainīsies tavu dzīvi. Ko viņš darīja? Viņam cilvēki saka, varbūt pat tas gadījums, kad tu sāksi sekot šim te svētā graicinājumu, cilvēki sāks teikt, ka nevajag kaut ko darīt. Ko teica Bartimējam? Bartimējam pateica, apklusti, beidz. Ko tu lūdz par savu dziedināšanu? Nevajag lūgt par dziedināšanu? Samierinies. Nekā saka pasaulē. Samierinies ar astmu, samierinies ar epilepsiju, samierinies ar savu slimību. Vajag Vēl interesantāks teiciens ir pasaulē. Vajag sadzīvot ar savu slimību. Iedomājies? Sadzīvot, tā kā ar vīru, tā kā sievu. Sadzīvo ar Jēzu Kristu. Sadzīvo ar svēto garu, vat ko es tev pateikšu. Samierinies ar to, uz ko viņš tev aicina. Nepretojies tam. Un tu dzīvos citu dzīvi. Bartimējs nesamierinājās. Bartimējs, ka viņam teica stāv klusu, Viņš vēl gribēja pārklīt, viņš teica, Jēzu! Pārklīt gribēja tos, kas teica, kuš nevajag. Cilvēki nesaprata viņu. Un nevajag, ka tev vienmēr cilvēki saprot. Pat tad cilvēki tev nesaprot, meklē Dievu, kliet pēc viņu. Ja tev ir kāds blakām, vēl viens bļāvējs, ļoti labi, nāc uz lūkšanu un bļauj, lūdzu, šito te prasi. Man vajag tev garu vadību. Es gribu būt tevs vadīts. Es gribu sadzirdēt tev. Es gribu būt tā, kā es jūtu, kur jāiet, lai saprastu. Viņš tev izvadīs ārā. Viņš ir tas, kas caur šiem pasaules likumiem, visādām atkarībām, visādām uzbrukumiem, viņš ir tas, kas tev vada cauri. Bet ja tu viņu nedzird vispār, ja tu viņu nemeklē, nu viņš ir tā kā nav tavā dzīvē. Tā ir. Kristus ir atnesis neatkarību svētajā garā. Pilnīga brīvība. Kādā veidā? Nevis, lai pārkāpt likumu, bet tā, ka tu varēsi likumos dzīvot un justies brīvs. Saprot, kā ir? Un kas ir slimība? Slimība ir ievešana tev atkarībā no nāves, bet tu esi atkarīgs no dzīvības kunga, vai ne? Slimība saka, nē, tu esi no nāves atkarīgs. Un te ir tās lietas, tev jāzina, kas ir vārdā par to teikts. Kaut vai nedaudz, kaut vai kaut kāds pantiņus vajag zināt. Bartimējs sāka ar to, ka viņš sāka apliecināt. Pirmkārt, viņš pateica, tie pārējie, tur vēl sēdēja aklie, bet izdziedinājās Bartimējs. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš nestāvēja klusu, un viņam nebija pazudusi cerība. Un viņš pateica ar savu šo bļāvienu, es esmu aklis, man vajag palīdzību. Kamēr tu saki, tik traki jau nav, nu viss turpinās. Tev jau pasaka, nē, nepareizi ir. Es saceļos pret to. Es saceļos pret šito. Dievs grib, lai mēs cīnamies. Un viņš ir devs mums savus ieročus, savu svēto garu, gudrību. Viņš eņģeļus liek mums katram klāt. Bet tas viss ir kopā ar svēto garu un ticību. Vajadzīgi, ka mēs viņus neredzam, bet ticam. Neatkarības diena. Kad ir tava neatkarības diena? Mana ir 1990. Gada 26. Novembris. Tu atceries, kad tu pieņēmi Jēzus Kristu par savu kungu?
Tā ir to neatkarības diena. Ja tu esi pagājis ārā bišķīt, tad tev ir vēl viena neatkarības diena. Tagad 4. Maijs. Kā to sauc ar neatkarības? Atjaunošanas diena, ja? Es tā par šīm dietām domāju, un man viss tā salikās kopā ar šo garīgo pasauli, ja? Un to, kur mēs dzīvojam. Tas ir tā patās, kā arī ģimenē. Mēs varam šo derību savu, mums reizēm varam iziet ārā, un tāpēc varam atgriezties atpakaļ. Un es zinu daudzas ģimenes arī, kuras ir pat izšķīrušies bijuši, satikuši abi Jēzu Kristu kā savu kungu, pa īstam iemīlējuši Dievu. Un pēc tam, pēc 10 un vairāk pat gadiem, atkal aprecējušies, bet pavisam savādāk. Tāpēc, kad tas šī savienība ir cita, un viņi cīnīsies šoreiz par šo savienību, nevis, kā bieži vien ir, katrs velns ved ārā no ģimenes. Kaut kur, un beigās cīnāmies viens pret otru savā ģimenē, mēs cīnāmies viens pret otru. Bet, diezgan, mēs kopā cīnāmies pret to, kas ir no ārienes. Lai mēs savus valsts robežus nosargātu. Un šodien ļoti svarīgi nosargāt valsts robežus mums ir. Kā? Apliecinot, es esmu Latvijā. Un es šodien lūdzu, Jēzus Kristus vārdā svētais gars izlies par šo zemi. Jēzus Kristus vārdā ieliek tavās rokās, kungs, šos visus šos valdniekus, visus karapulku spēku vadītājus, visus, nezinu, kas tur ir, diplomātus, Eiropas komisijas tur pārstāvis, visus, kas tur, nezinu, ko mēs varam pateikt? Nu, vienokas vārds sakot, visu valdību. Mēs sakam, Dievs, tu zini, kur tā valdība, es nevaru visu nosaukt, ja? Vietējo valdību, Latvijas valdību, mēs liekam, kungs, tavās rokās, arī Eiropas Savienības valdību, mēs esam tajā iekšā šodien, mēs liekam tavās rokās, lai viņi nezinu, ko viņi dara, bet viņi piepilda tavu prātu. Un es zinu, ka tavs prāts nav slikts priekš tautas, vai ne? Lai visu tiem tumsu tiek apstādināt, ja es vārdu, jo es piesaucu gaismas kungu, mēs daudzi visās zemēs sāksim saukt gaismas kungu, viņš mūsu dzīvēs darbojas visādās jomās, viņa būs daudz šeit, viņa būs vairāk. Ja mēs neprasam viņu, valda tas, kas te valda, un tas ir vēlns, kas valda šīs zemes. Kāpēc ir visādas lietas, kāpēc jaunieši mirst, kāpēc ir avārijas, kāpēc tas? Pirmām klātām tāpēc, kad jaunieši brauc dzērumā, pīpē, dzer narkotikām alojās, piedzērušies staigā katru brīvdienu. Ko varam prasīt? Mēs paši savu likteni veidojam. Tādā ziņā. Ja neprasam svēto garu palīdzību, tad mēs darām cita kunga ietvaros visu. Un tas nemaz neuztraucās par mums. Viņam patīk mūsu asenis. Bet mēs varam sacelties. Es tev aicinu šodien uz neatkarības revolūciju. Saprot, sevī. Neatkarību sevī. Lai tu būtu neatkarīgs no šīs pasaules, no šīs pasaules apstākļiem, bet ka tu atdod sev pilnībā tam, kas ir augšā. Un atceries, svētais gars dod brīvību. Svēto garu nepazaudē. Un tāpēc ir Bībele jāpēcēs, kā viņu var pazaudēt. Ja tu, pa, kas saka, Krievis saka, pa naglamu, pa, nu, pa, es nezinu, kā pat Latvijas to pateikt, man tagad atnāsās vārsts tās nekaunīgi. Ej pret bībeliskām lietām. Un tu zini, ka tu dar pilnīgi nepareizi. Un tu, kārdinājums ir, jā, kārdinājums, kad atnāk, ir ļoti grūti. Bet sēties, kas saka, prasa man palīdzību tajā brīdī. Kāpēc tu neprasi? Kāpēc tu nenožēlo un nesāc no sākuma? Es esmu sagrēkos, tad es esmu tāds grēcīgs, palikšu tajā, jā. Vakarē tad nevarēšu tādu baudīt. A, kāpēc tu nevar viņam pieņemt drosmīgu lēmumu? Es iešu atpakaļ neatkarībā. Tas ir mans 4. Maijs. Es eju atpakaļ. Es nožēloju. Es pieņemu Kristus asins uz sevim, lai viss man grēki paliek balti kā sniegs. Un es sāku visu no sākuma. Un tad ir brīdī, kad tu esi atkal balts, kad tu atkal esi pieņems Jēzus Kristus, svētais gars sāk darboties tavā dzīvē. Un tad tu var teikt, svētais gars izmanto man, runā ar man. Es gribu dzirdēt, es gribu zināt. Un viņš grib, lai mēs runājam ar viņu, saprot? Tas ir svarīgi. Halleluja, slavu Tev, kungs. Neatkarība. Tā ir mūsos. Neatkarībai ir jābūt mūsos. Un lai mūsu zemē mūsu bērni neredzētu tādas lietas, jo es skatos Ukrainā, tur ir jauni bērni, 16-18 gadi, ar tiem kokiem tur staigā pistoliem rokās. Un bieži vien viņi tikko turās uz kājām. Lai tādas lietas nenotikt. Kāpēc? Mums ir pašiem svētā gara vadību jāpieņem un bērnus jāmācās staigāt.
Viņi būs, pat ja būs nezin kādi kari, pat ja būs kaut kas neskās, svētais gars viņus izvedīs ārā, jo viņi dzirdēs svēto garu. Halleluja, slāv Tev, kungs. Mēs Tev pateicamies, kungs, par mūsu brīvību. Mēs pateicamies, Tevs, ka Tu mums esi devis savu īsto patieso brīvību. Nevis vienkārši likumā, nevis vienkārši valsts brīvība, bet Tu mums esi devis iekšējo brīvību, mēs Tev pateicamies. Tāpēc mēs šodien piesaucam uz savas zemes robežām, uz Latvijas robežām mēs, kungs, piesaucam Tavas asins, Tavas svētās asins, un mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, piedod mūsu tautai elgdievību, piedod mūsu tautai, kungs, to, ka viņi bieži vien iet pret šo Kristus likumu, kad Kristus vārds tiek nomēlnots, kristīgās mācības skolās tiek aizliegts. Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā par to, kas rakstīs mūsu avīzēs, mūsu komentāros dažādos. Kungs, par šo tumsu tautā, kungs, mēs Tev lūdzam piedod. Piedod par visiem elgdievības, visiem rituāliem, kas tiek veiktis mūsu zemē, daudzos dažādos svētkos, un tas viss tiek finansēts no valsts naudā. Mēs Tev lūdzam piedod, kungs. Piedod, kungs, mums kristiešiem, ka mēs klusējam. Piedod, kungs, ka mēs Tev nemeklējam pietiekoši nopietni, kungs. Piedod, kungs, ka mēs kalpojam Tev pavirši, atraisīdami glāstu paši savā dzīvē. Mēs Tev lūdzam piedod. Piedod, kungs, ka mēs neizmantojam Tavu svēto garu un nelaužam šos lāstus. Piedod, kungs, ka mēs staigājam, kungs paši verdzībā, dažādā, visdažādākā verdzībā, un mēs nesaceļamies, un mēs neizmantojam to, par ko Tu esi lējis savus asins, par ko Tu nevainīgs miri, Tu miri, lai mēs dzīvotu šeit uz šīs zemes un mūžīgi. Mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, Tevs piedod. Piedod, un mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, lai Kristus asins atkal nomazgā mūsu dzīves, mūsu prātus, mūsu saprašanu, un Jēzus vārdā mēs atdodamies Tev svētais gars atkal. Mēs atdodamies Tev svētais gars, izmanto mūs, lai mēs savu zemi no iekšienes, kungs, darītu brīvu, lai mēs savai zemē atnestu brīvību, kungs, lai mūsu mute runā par mūsu brīnumiem un zīmēm, lai mums ir šī cerības drosme, kā apstuļiem, neapklust, pat tā, mums saka apklusti, nerunā vairāk par Kristu, nesludini Kristu, neraksti neko par Kristu, nelasi neko par Kristu, Jēzus vārdā lai mums nenobītos, Jēzus vārdā svētais gars, dod mums šo cerības drosmi, to mēs Tev lūdzam, kungs, savos prātos, Jēzus vārdā dod mums, kungs, šo gribu, patiešām ieiet karstās lūkšanās, kungs, lai mūsu šī saprašana, šī iekšējā kārtība izmainās, Jēzus vārdā, ka mēs varam, kungs, sakārtot sevi, ka mēs varam no rītiem piecelties un lūgt, ka mēs varam, kungs, vakaros lūgt, ka mēs nopietni domājam un saprotam, ka tas, ko mēs izrunājam uz saviem bērniem, kas ir Jēzus vārdā, tas, ka mēs runājam uz savu ģimeni, kungs, šie vārdi veido mūsu ģimenes. Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam piedod, ka mēs ģimenes bieži runājam par šķiršanos. Jēzus vārdā, piedod, lai Tavs asins nomazgā mūsu šo muļķīgo stulba runāšanu. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, lai atnāk kungs. Kungs, par mūsu muti, lai atnāk kungs. Šī šķīstīšanās. Šī tīrīšana, kungs, lai no sirds pārpilnības mute runā labus vārdus, lai mūsu, kungs, piepildamies ar tevi, kungs, lai mēs svētam savu ģimeni, lai mēs varam piedot sev un saviem bērniem, kungs, lai mēs varam piedot savam vīram sievai, Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā svētais gars, iemāci mums to, iemāci, kungs, mūs šajā lielajā piedošanā ieiet, šo mīlestību sniegt citiem, lūgt, neapklust, runāt Tavu vārdu, izmantot Tavu vārdu kā zobenu, kungs, Jēzus vārdā, vārdu robos sīdā, bākā šī tīja, lo robos odobos sīja, soron dobos adobos šī dabā, kas ir tajā, soron dobos odobos šī dabā, šī tīja, lai rodas vārds, Kristus vārds, šis zobens, lai rodas tiem, kam ir vajadzīga dziedināšana, lai nociru savas slimības saknes, lai nocirstu, kungs, lai tavs gars atklāja katram, ja šī slimības nāk no kaut kādām lietām, kungs, no taviem vārdiem, no tavs, no mūsu kaut kādām izdarībām, rīcības, nepareizes, Jēzus varas svētais gars atklāja mums un robos sadabā, ka šī sitīja, un šī mūsu sirdsapziņa, ko mēs esam solījušies kristoties, šī labā sirdsapziņa, kungs, lai viņa izgaismo šīs lietas, lai mēs nenobīstamies, lai mēs nenostumam malā savu sirdsapziņu, kungs, bet mācamies, ejam iekšā savā brīvībā, Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tēvs, par savu zemi, mēs Tev pateicamies, Tēvs, par to statusu, kas mums ir dot, mēs Tev pateicamies, kungs, par to, ka mēs esam Kristus bērni, ka mēs esam Kristus brāļu un māsas, mēs Tev pateicamies,
Mēs Tev pateicamies, Tēvs, Jēzus vārdā. Mēs pieņemam vēl un vēl svētais gars Tavu vadību. Un piedod, Jēzus, ka mēs esam noricinājuši to, ka mēs neesam izmantojuši. Jēzus Kristus vārdā mēs vēl un vēl šodien lūdzam par savām ģimenēm, par saviem bērniem, par savu pilsētu, par savu valsti, kungs, Jēzus vārdā, Kristus asinis, lai ir pārdabiska gudrība, Jēzus vārdā, lai ir pārdabiska gudrība, lai ir pārdabiska gudrība, kungs, gudrība no augšies, lai atnāk, Jēzus vārdā, rosodaboko šīdabā sītījā, sīdon dododobo sīdabā, kā šasatājā, kurin augšo svētais gars, Jēzus vārdā, kurin augšo mums šo karu stāvokli, Jēzus vārdā, lai mēs mums savā dzīvē, lai mēs nepazaudētu savu neatkarību, šo iekšējo neatkarību, Jēzus vārdā. Kungs, lai mēs esam atkarīgi no Tevis. Kungs, lai mēs esam atkarīgi no svētā gara vadības. Lai mēs esam atkarīgi no šīta brīnišķīgā mīlestības likuma, ko Tu mums esi Devis. Kungs, jo Tu mūs nekad neievedīsi tumsā. Tu vienmēr mūs vedīsi ārā no tumsas. Mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā. Kungs, lai Tava gaisma, Tavs gars mūs ved ārā. Lai Tavs gars runā. Lai Tavs gars mūs ved ārā. Ja lora basa da basia, siran da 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 basa te ja lora basitia, siran da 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 basitia, mēs atraisam šodien Jēzus vārdā, savu gadu, mēs atraisam no tiem valgiem, ko mēs paši esam sasējuši, no šiem bārķiem, nosodīšanas valgiem, mēs sakam, Neatkarība, kungs, lai mūsu zemē, lai viņa iet spēkā, patiesībā, lai patiesi atnāk šī neatkarība, iekšienē, mūsu tautā, kungs, Jēzus vārdā, lai atkārtojas, kungs, patiešām un vēl vairāk nekā tas ir bijis šos 200 gadus atpakaļ, kungs, kad mūsu zemē iegūt brīvību no svētā gara. Kad viņa iegūt brīvību šo svēto garu, kad cietumi aizvērās, skolas pieauga, kad tiesām nebija darba, kungs, mēs Tev pateicamies par šo brīnišķīgo hroniku, šo patiesību, ko mēs lasām, šo liecību, ko mēs lasām Latvijas hronikā, ka mēs esam bijuši īpaša tauta, un mēs esam joprojām šī īpašā tauta. Kungs, mēs atraisam Tavu garu, Tavu spēku, jo mēs paši nekas neesam, bet Tu, kas esi mūsos, Tu, kas mūs mīli, Tu, kas mūs esi mīlējis tā, ka esi miris par mums, Tavs gars, lai to dari Jēzus vārdā. Svētais, kas runā caur mums, pasēdē vēsēsēja. Ela bosa roda bosa da pa kashida bosa ti lo roba sa da bosa da bosa ti ya bosa. Ela nda bosa da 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 ya lo roba sa da pa kashida bosa ti ya lo roba sa da bosa ya. Sira nda da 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 bosa da pa kashida bosa ta ya lo roba sa da bosa da pa kashida. Sira nda da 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 ya lo roba sa da bosa sa ya. Sira nda da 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 bosa da pa kashida bosa ti da bosa da bosa sa ta ya. Ela pa kashida nda ba di ya lo roba sa da bosa ti da bosa ti ya lo roba sa da bosa ya. Ela pa kashida bosa ti. Hallelujah, slava Tev, Kungs. Tātad Tu runā mēlēs. Svētais gars, slavē Kungu, patiesībā un garā. Tā brīnišķīgi patīkams šis upurs ir Dievam. Mēs varam šodien pienest Dievam upuri. Zini par ko? Par brīvību. Par pirmām kārtām, par tavu iekšējo brīvību. Jo mēs katrs savā iekšienē kaut kur esam nebrīvi. Vai ne? Tu zini, kas tās par lietām. Un runā šodien uz savu upuru, runā uz svēto garu. Saki, Dievs, es uzticos Tev. Ja Tev ir bailes no rītdienas naudas dēļ, tad runā uz savu upuru, saki, es uzvaru bailes. Ja Tev ir nosodītāja gars, saki, es šodien uz šo upuri runāju, Kungs. Lai šis upurs iemāc man uzvarēt šo nosodītāju. Ja Tev ir grēks kāds, tieši to pašu dara. Svētais Gars, man vajag Tavu vadību. Man vajag Tavu palīdzību. Viena lieta, kas ir cilvēkam, ko Svētais Gars īpaši nedos, tā ir neatlaidība. Tā ir Tava daļa. Tur nevajag vainot Dievu. Tā ir Tava daļa. Tad, kad Tu ļoti kaut ko gribi, Tu esi ļoti neatlaidīgs. Sagribi brīvību.
sagrib savā dzīvē izmaiņas. Un tu būsi neatlaidīgs. Un pēc neatlaidības tas kungs tev dos. Kā dos? Viņš dos tev gudrību. Atkal, nevis vienkārši uz paplātes atnesīs pankūku. Tu pats cepsi šo pankūku, bet viņš tev vadīs. Viņš vadīs tev. Šajā upurī ieliec iekšā arī savu domu, savu gribu par to, lai tavu zem būtu brīva. Lai mūsu valdnieki būtu ar tīrām sirdīm. Kuri tie ir? Mēs nezinām. Nevar ielīst otru cilvēku sirdī. Bet lai viņi ceļās augšā tie, kas patiesi var šo zem valdīt. Kuriem ir dots un tā kunga. Lai viņi bailēs nepaiet malā, bet ceļās augšā. Ziedo šodien par savu bērnu brīviem no dažādām neatkarībām varbūt. Ziedo par savu ģimeni varbūt. Ja tur ir kaut kāda, tu pats jūti, ka nav ritī kaut kas, ziedo. Runā. Šajā ziņā es kā bērns. Vienkārši kā bērns. Dievs lasa tavu sirdi tagad, tavas domas tagad. Pēc tā, ko mēs izrunājam. Viņš grib, lai tu esi brīvs. Un upurs, tā ir pielūksme. Tas ir pielūksmes veids. Halleluja, Tēvs, mēs Tev pateicamies. Par to, ka Tu mūs dar brīvus, Tu mūs atbrīvo, Jēzus. Tu dod savu svēto garu mums, lai Tu varētu valdīt. Mēs Tev padodamies šodien. Mēs lūdzam, lai Tu mūs atbrīvo. Halleluja. Arī man bija šīs pārdomas par tā kā neatkarības dienu. Amerikā arī svinā neatkarības dienu, un tad arī bija šīs domas par atkarību, un es atcerējos kā Pāvils, kā viņš, es tagad momentā nepateikšu, bet viņš rakstīja, ka tātad atkarība tas ir, ka mēs esam atkarība no kāda. Mūsdienās šī atkarība izpaužās arī korupcijā. Tad, kad tu esi saņēmis kaut ko, tu esi atkarīgs no tā, no citiem vārdiem, kurš maksā, tas pasūta mūziku. Jā, tu esi nopirkts. Dievs mūs ir arī nopirkts ar savu dēlu dārgajam asinīm. Viņš saka, tu vairs nepiederi pat sev, tu esi mans. Es tev dodu jaunu vārdu, tu esi mans. Tu neesi vairs Edvards vai Kristiāns vai Egils, tu esi mans. Tad, kad mēs pieņemam šo Dievu žestu, tad, un Pāvils arī, viņš līdzīgi saka, viņš nerunā par neatkarību, viņš runā par brīvību. Bet atkarīgi mēs vairāk vai mazāk esam no kaut kādām lietām, apstākļiem, visvairāk no Dievu. Jo, kā vārdē rakstīts, mēs paši nespējam, mūsdien tehnoloģijas varbūt spēj, bet mēs paši nespējam nevienu matu, ne gaišu melnu padarīt. Ar savu kaut kādu domu spēku vai vēl kaut ko. Un vienkārši es atcerējos, kā Pāvils, kā viņš teica, es vairs dzīvoju, bet dzīvo manī Kristus. Arī tas, ka viņš nevis kad es tur esmu apustulis. Viņš vienā vietā, viņš tur teica Timotejam, ja nemaldos, ka viņš ir apustulis, viņš ir iecelts, Dievs viņam ir uzticējis, bet vienalga viņš paļaujās uz Dievu, un viņš ir atkarīgs no Dieva. Es to ieraudzīju, kad mēs gribam būt ļoti neatkarīgi viss. Lai nekas mūs neierobežot, bet tas Dieva likums, Dieva vārds, tas ir tas, kas dod šo brīvību, jo tas nav dots, lai ierobežot, bet tas, lai dot mums brīvību. Ka Pāvils viņš teica, ka nevis dzīvo es, bet dzīvo manī Kristus,
Un viņš neteica, ka es esmu tāds neatkarīgais, kaut kāds brīvais, brīvdomātājs vai vēl kaut kas. Viņš teica, ka viņš nekaunās būt tā kunga kalps. Un viņš par to nekaunās, ka viņš ir kalps kungam. Ka viņš nav tāds brīvais, brīvdomātais. Jā, viņam ir kungs un viņš kalpo. Bet labāk ir kalpot šim kungam, nekā kalpot cilvēkiem, nekā kalpot velnam un sātanam. Un tas bija tas, ko es padomāju, un es būtu arī novēlējums, ja, kad, lai mēs kalpojam Dievam, kurš dod šo brīvību, kurš mūs, kurš neko nepiespiež. Visvairāk manipulē ar, teiksim, ar bailēm no nāves, vai slimības, vai sātans, vai tie paši teroristi, vienalga, kas draud cilvēkam ar nāvu, jo tas tā kā, nu, it kā viņi ieņem Dievu vietu, ja, bet Krists ir nāvi uzvarējis. Krists ir nāvi uzvarējis, un lai šī doma, lai mēs esam atkarīgi no Dieva, un tas ir tas, ko es arī tā kā ieraudzīju, kad nekautrēties saukties par tā kunga kalpu, nekautrēties viņam paklausīt, nebaidīties pakalpot citam. Jo tad, kad mēs sakām kalps, tas nozīmē tā kā latviešu tautai, tas ir bijis, tas pat viņš pat arī tāpatās, viņš nepiederēja sev, viņš piederēja tam muižniekam, tam kungam kaut kādam, ja, kuram viņam bija jākalpo un kuram bija lielāka vara pār šo cilvēku, gan arī nekā viņam pašam. Un tad, kad mēs sakam Dievu kalps, tad mēs atzīstam, ka Dievam ir vara, Dievam ir teikšana par mums, un tas ir, nu, tās domas, ko es domāju, es gribēju padalīties, jā, kad tas, lai mēs pārdomājam, lai mēs to paturam, kad nebaidamies būt Dievu kalpu, nebaidamies viņam paklausīt un nebaidamies sekot viņam. Jo tās lietas, ko viņš vēlās, tās viņš dot mums, tās ir labas lietas noteikti. Jo Dievvārdā ir rakstīts, mans prāts, mans liktenis ir uz labu, ir ar svētību, nevis ar lāstiem. Halleluja, tāds ir mūsu kungs. Tāds ir mūsu kungs. Tad, kad mēs runājam, ka mēs pienesīsim Dievam upuru desmitās tiesas, un tas ir Malahī grāmatā arī tas ir diezgan koncentrētā veidā. Šeit ir daudz, kad viens no jautājumiem, ko cilvēki saka, kā gan mēs tev Dievs apzogam, kā mēs tev krāpjam. Kā mēs tev runājam pretīm? Kā mēs runājam pretīm Dievam? Ziniet, kā tas ir? Jau ar to vien, ka jūs sakāt, ir vēltie cilvēks kalpo Dievam. Un kāds labums mums no tā, ka mēs turam viņa baušļus un bēdu pilni, panesam visdažādākās dzīves grūtības no tā kunga cebota priekšā. Un tāpēc mēs daudzinām laimīgas esam likuma nievātājas, bezdīvīgo skaits pieaug, viņi kārdina Dievu un tomēr visu viņiem iziet labi. Bet Dievs ir valdnieks par laiku, Dievs ir valdnieks arī par šiem bezdieviem. Viņš visiem dod iespēju, viņš cer, ka katrs cilvēks vēl atgriezīsies. Un šeit ir apsolījums man un tev. Bet tie, kas bīstas Dievu, savā starpā mierina cits citu. Tas kungs visu dzird un ievēro, un viņa priekšā ir rakstīta piemiņas grāmata tiem, kas to kungu bīstas un domā par viņa vārdu. Tai dienā saka tas kungs Cebots, ko es izraudzīšu. Mēs gribam, lai Dievs izdara kaut ko tajā dienā, kad mēs to izraugam, kad mums to gribētos, kad mums to vajag, bet Dievs saka, tajā dienā saka tas kungs Cebots, ko es izraudzīšu. Viņiem būs būt manam īpašumam, un es viņus saudzēšu, kā vīrs saudzēs savu dēlu. Kā vīrs saudzēs savu dēlu, kas viņam kalpo.
Nevis es esmu neatkarīgais kā pazudušais dēls. Iedod man manu mantojumu, es esmu brīvs. Tu man te neteiksi, ko darīt, kā dzīvot nemācīs. Es iešu, kā uzskatīšu par vajadzīgu darīšu. Tas ir pilnīgs pretstats. Es izraudzīšu, viņam būs būt manam īpašam, un es viņus saudzēšu, kā vīrs saudzē savu dēlu, kas viņam kalpo. Un jums savukārt būs jāredz, kāda ir starpība starp taisno un bezdievīgo, un starp to, kas Dievam kalpo, un to, kas viņam nekalpo. Un pārdomājot vēl šo, par šo vietu, kur teikts, taisnie, kas Dievu bīst, tas viņu mierina, cits, ja? Tai dienā saka, tas kungs Cebots, ko es izraudzīšu, viņiem būs būt manam īpašumam. Un es to ieraugu, ka tas ir arī runa arī par tiem bezdieviem, kur šobrīd varbūt grēko. Bet tai dienā, kad Dievs izraudzīs, viņi būs viņu īpašumu. Un arī Dievs arī viņu saudzēs, tāpat kā vīrs saudzē savu dēlu. Un tālāk ir, jo redzināks diena, kas kvēlos kā karsti nokurināta krāsnes, kad visi pārgalvīgie nievātāji un ļauderi būs kā rugāja, un šī nākamā diena tiem pielaidīs uguni. Un tad uguns visu to aprīs. Bet jums, kas manu vārdu bīstaties, uzliekas taisnības saule, un jūsos ieplūdīs dziedinājums no šīs saules spārnu gaismas. Un jūs iziesiet un lēkāsiet, kā barojamiet teļi, jūs samīsit bezdevīgos, jo viņiem būs kļūt par pīšļiem zem jūs kājām tai dienā, kuru viņš būs nolicis, kuru es būs nolicis. Atkal Dievs valda par laiku un... Un tā kunga lielā un šausma pilnā diena nāks kaut kad. Un pirms šīs dienas Dievs sūtīs pravieti, šeit ir minēts Ēliju, viņam būs jāpiegriež tēva sirds bērniem un bērni sirds tēvu saviem tēviem, lai man nebūtu jānāk un nebūtu jāapkrauj visa zeme ar savu lāstu smagumu. Un atceramies pazudušo dēlu un viņa sākotnējo attieksmi, vai ne? Un pēc tam, kad viņš atgriezās, tēvs sirds nav mainījusies, arī Dievs sirds nemainās. Un es ticu, ka, ja Dievs saka, viņš negrib apkraut ar lāstu smagumu mūsu un mūsu zemi, tad mēs varam būt tie, kas kalpo viņam, kas ir šie taisnie, kas saka, ka Dievs visu zina, Dievs valda par laiku, un un pie kā noved šī neatkarība, mēs varam apskatīties Timoteja grāmatā. Timoteja vēstulē otrajā bija rakstīts. Un tā ir mūsdienu sabiedrība. Bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki, tā ir Timoteja, Pāvila otrā vēstule Timotejam, trešā nodaļa no pirmā panta. Cilvēki būs patmīlīgi, mantaskārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zēmotāji, nepaklausīgi vecākiem. Redz saistību, amen? Nepateicīgi, neganti, cietsirdīgi, nesamierināmi, apmelotāji, nesavaldīgi, nesavaldāmi, labā nīdēji, nodevēji, nepārsteicīgi, uzpūtīgi, mīlēdami vairāk, baudas nekā Dievu, izrādīdam ārēju svētbību, bet tās spēku noliegdami un no tādiem izvairies. Un šeit tālāk vēl viņš cits piemērs min. Šīs vēstules nav garas, bet viņas ir interesants, es domāju, mēs. Un tātad šī principā, visas šīs īpašības, kas... ko mēs, izlasījām tikko. Ja tu esi kalps,
tad principā tev savu viedokļu nav. Ko kungs saka, tā tas ir jādara. Tas ir, nu, tā teikt. Kaut kāds teiciens bija, kad, nu, vārds ir likums, ja? Respektīvi par pavēlu. Ja kungs saka, ej un novāc ražu, viņš iet un vāc ražu. Ja viņš tur, viņam jānes kaut kāds, nezinu, koki jācērt vai vēl kaut kas jādara, vai viņam laiks tur, viņš nevarēs būt tur uzpūtīgs, viņš nevarēs arī būt nepateicīgs. Tās visas lietas, nu, šitas, ko mēs mūsu neatkarību, var teikt, šī Timoteja vēstulē ir mūsdienu cilvēka neatkarības visas izpausmes uzskaitīts. No vecākiem neatkarīgi, no Dieva neatkarīgi, uzpūtīgi, nepateicīgi, Dieva zaimotāji, ārēji varbūt tās, arī varbūt tās pat te ir ārēja svētbība, tā kā, nu, ļoti dažādi, augstprātīgi, patmīlīgi, mantiskārīgi, lielīgi, lai Dievs mums palīdz šīs īpašības, lai es zinu, ka katram no mums ir kaut kāda momenta, kad kaut kādas šīs īpašības izpaužās, bet lai Svētais Gars mums māc, tāpēc viņš mums ir dots, un Dievs ir mūsu tēvs, kurš mūs saudzē. Viņš nav kungs, kurš vienkārši, mēs atceramies, teica, tu esi barks kungs, kas pļauj, kur nav sējis, bet viņš ir mīlošs tēvs, kurš saudzē savu dēlu, nu tā dēla, kurš kalpo viņam. Kurš nekalpo, tam dažreiz rīksta gadās. Un visas šīs īpašības, lai Dievs veido, lai Dievs palīdz mums, un lai mēs nebūtu neatkarīgi, nu visi, nu varam, lai mēs būtu vairāk neatkarīgi no pasaules, bet vairāk atkarīgi no Dieva. Amen. Lai šīs īpašības iet mažumā, kas te ir Timotejam uzskaitīts, un lai mūsos vairāk pieaug dēlu un meitas, kuri ir gatavi pakalpot, un kuri ir pateicīgi par to visu, ko Dievs ir darījis. Un es domāju, ar tādu sirdi, ar tādu domu, mēs varam arī varbūt paņemt šo upuru, un vai tev desināt ies un atnākt ar pateicību. Jo Dieva vārdā teiks, nāciet ar pateicību. Ar priecīgu devēju Dievs mīl. Un es zinu, ka Dievs mūs mīl jebkurā gadījumā. Tad, kad mēs viņam paklausam, kad mēs viņam sekojam. Kungs, mēs tev pateicamies par brīvību, ko tu dod. Mēs pateicamies tev, kungs, par to, ka tu mūs redzi kā dēls un ka tu vēlies, lai mēs varam paklausīt tev, lai mēs varam piepildīt tavu prātu, tavu gribu. Halleluja! Halleluja, kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev lūdzam, kungs, dod mums šo cerības drosmi, jo tā ir liela alga. Kungs, dod mums pacietību. Kungs, pacietību, pacietību, pacietību. Kungs, lai mēs iemantot apsolījumus. Lai mēs iemantot šos apsolījumus, kungs, dod mums. Halleluja, slava tev, kungs. Kungs, tev pateicos, ka tu esi tas, kas svētī mūsu nam, tu esi tas, kas dod izdošanos. Es tev pateicos par tavu labvēlību, es tev pateicos, kungs, kad tu kalpiem dod šo žēlastību un svētību. Tavā priekšā ir šī piemiņas grāmata, un tev viss ir redzams un zināms. Kungs, mēs pienesam tev šo desnoties, desmito daļu, kungs, no kā tu esi mūsu svētīs, un es tev pateicos, tevs, ka šis vārds, lai tas atraisās, lai tas var darboties mūsu dzīvē. Halleluja! Halleluja! Šika torobo sike tenemā sike teja. Kungs, lai slavēts tavs vārds. Tu esi kungs, kas sūta agrīnu un vēlīnu lietu. Tu esi tas, kas atver debesu lokus un lietas svētībām nolīt. Tu esi tas, kas dod mums šo ticību un pārliecību nebīties un paļauties uz tevi. Halleluja, šikatoro bose, ke tene masīdara basēja. Kungs, tev lūdzu dod gudrību, dod sadzirdēt tavu prātu, tavu gribu, kungs, piepildīt Jēzus Kristus vārdu. Halleluja. Es tev pateicu uz Dievs par to, ka tu esi mans
Aizsargs, kungs, es tev pateicos par to, ka tu sargā mani, kungs, un manu nāmu, kungs, Dievs, un es tev lūdzu, kungs, ved mani no spožuma uz spožumu, no ticības uz ticību, no uzvaras uzvarā, kungs, un es tev pateicos par to, ka tu man palīdzi padzīt šo postītāju kūkaini no manas dīmenes, kungs, no maniem ceļiem, kungs, es tev pateicos, ka es šajā dienā varu pienest tev šo desmito tiesu, kungs, es tev pateicos par to, ka tu mani apgādā, kungs, ka uz tevies var paļauties vienmēr. Visa slāvā un visa gods Tev. Kungs, mēs paceļam šīs desmitās tiesas, kungs, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai atturās šie debesu loki pēc Tava vārda un izlīst, kungs, Tava svētība, lai, kungs, Tava roka vada, kungs, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai mēs, mums patiešām esam nevis šo apsaukļu vadīt, kungs, bet Tevis vadīt, Jēzus Kristus vārdā, amēn. Mēs sveinam šos pienesums, kungs, lai, kungs, šī sēkla uzdīkst un lai Jēzus Kristus vārdā, kungs, viss tas, ko mēs liekam šo cerību uz Tevi, kungs, lai šis upuris, kungs, nes Tavā priekšā. Rāda Tev, kungs, Jēzus Kristus vārdā un atnāk piepildījums. Jēzus vārdu, jo tas esmu no ticības dzīvo. Lai šī ticība, kungs, vairojas, lai šī ticība pieaug, kungs, lai augi pieaug. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Tad, kad tu esi lūdzis, tad, kad tu esi ziedojis, tad, kad tev ir, tu esi paklausījis Dieva prātam, šeit Ebreju vēstulē 10. nodaļā teikts, nu, tad, kad paklausies, neatmetiet tāpēc savu cerības drosmi, tai ir liela alga. Lūdzu, cerības drosmi, ka tev, nu, tev cerība aptrūks, tev no drosmes nav, tad saka, Dievs, no cerības drosmi, bet tev ir jāzina, tai ir liela alga, jo tu esi ziedojis ar cerību, ja, ka Dievs dzird. Un tālāk, jo jums vajag pacietības, lai Dieva prātu darījuši iemantotu apsolījumus. Tu var Dieva prātu piepildīt, ka tev svētais gars saka, bet tev vajag vēl arī šo te pacietību, kad atnāks tā īstā diena. Kāpēc es to nosīju? Jo iedos par šo īsto dienu. Lai tā īstā diena atnāk, tev vajag pacietību. Tu nevar savādāt. Amen. Halleluja. Sanīt, tu nāc palūt. Halleluja, kungs, mēs noliekam priekšā visus šos cilvēkus. Kungs, mēs noliekam uz Tavu altāru, kungs, katru smagumu, kungs, katru šo problēmu, kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzu. Mēs Tev lūdzam, kungs, lai atnāk atrisums katrai ģimenei, katrai šai lietai, Dievs, mēs Tev lūdzam, kungs, lai atnāk dziedināšana. Jebkurā dzīves sfērā, kungs, kaut tā būtu garīga vai fizisks, kungs, vai dvēselisks, kungs, mēs Tev lūdzam, vai tā ir mantisks, kungs, mēs Tev lūdzam izlasīt katru šo zīmīti, kungs, mēs Tev lūdzam, Dievs, došot cerības drosmi, kungs, sagaidīt īstā laikā, kungs, lai īstā laikā atnāk šīs atbildes, kungs. Mēs Tev lūdzam, Dievs, mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu esi tik daudz darījis brīnums, kungs. Un mēs lūdzam, Dievs, mums ir šī pacietība, kungs, lai ir miers mūsu namos. Kungs, lai Tu esi tas, kas ir pirmā vietā, Dievs, mēs Tev lūdzam, lai atnāk Tava valsti mūsu namos, kungs, mūsu ģimenēs, Jēzus Kristus vārdā, Tavs miers, kas ir augstāks par jebkādu saprašanu, kungs, lai mēs spējam nostāvēt šai vētra, kas nāk, šīs problēmas, kas mums nāk, kungs, lai mēs spējam skatīties uz Tevu, lai mēs spējam skatīties uz Tavu vārdu, kungs, mēs Tev lūdzam, kungs, par katru šo cilvēku, kungs, lai atnāk tas, ko viņi lūdz, kungs, pēc Tavu vārdu, ne ar spēku, ne ar varu, kungs, bet ar Tavu vārdu, Jēzus vārdā, amen. Tad viena lieta, es gribētu, lai atnāk mazie bērni atpakaļ, pasauciet lūdzu. Bet tā nebūs pateicības lūkšana, es gribētu, lai mēs tagad pēc šī dievkalpojuma noklausījušies vārdu par Dieva skatījumu, par tām dažādu veidu neatkarībām un atkarībām, ka mēs šodien pievienotos mūsu valsts lūkšanai. Un tā nebija no sākuma, tā kā parasti to dzied, ja? Mēs iedāsim to dievkalpojumu beigās, lai mēs ejot projām ar šo lūkšanu, arī paliekam sirdī. Un tas mums nebūtu tik nepareizi, ja tu reizēm savu valsts himnu, kas ir lūkšana, reizēm nodziedot arī pats sev mājās savās. Būtu labi, ka bērni to zina un pazīst. Un ka šajos brīžos mēs visi patiešām atdodam godu Dievam par savu zemi. Nevis vienkārši tā, bet godu. Ja tu uzliec savu roku uz sirds, nu, tad tev jāsaprot, ka tu no sirds lūdz. Un tavs sirds ir par to, nevis vienkārši tā par to darīt. Jābūt šīm arī šīm pareizēm nostājušiem, pareizēm motivācijai tam, ko mēs darām. Mēs pateicamies varēs par savu zemi.
par savām ģimenēm. Mēs pateicamies, kungs, ka tu mums esi devis no debesīm šo debesu brīvību, šo iekšējo brīvību, savu svēto garu. Mēs tev pateicamies. Lai tavs gars vada mūs visos mūsu ceļos. Kungs, lai mūsu zeme ir vadīta no tevs caur mums, caur cilvēkiem. Kungs, mēs tev lūdzam tavu palīdzību, tavu, lai tavs gars mūs modina augšā uz lūkšanām, lai tavs gars mūs mudina, kungs, lūd par mūsu bērniem, par mūsu ģimenēm. Kungs, lai tavs gars mums nedod šo te iespēju ieiet tādā pareizā mierā un palikt bez cīņas tajās reizēs, kad mums ir jācīnās par savām ģimenēm, par saviem bērniem, par savu veselību, par savu izdošanos, par savu labklājību Jēzus vārdā. Kungs, lai šis nepagurstošais tavs dzīvības gars, kas nāk no debesīm, lai tas mūs mudina. Mēs tev lūdzam, kungs, Jēzus vārdā, lai mūsu zeme uzplauks caur mums, lai mūsu zeme mainās caur mums, lai mūsu bērni ir tie, kas maina šo zemi, lai pauču paudzēs, kungs, nekad nepiedrūkst cilvēki, kas tev pielūdz, kas tev slavē, kas tev vārdu meklē, kungs, kas tev vadību meklē un kas paklausa tev kā dēli, kas paklausa šai vadībai, kas ir paklausīgs šai vadībai, kas tavu prātu piepildu šīs zemes. Mēs tev pateicamies, kungs, mēs tev slavējam, mēs tev pielūdzam Jēzus Kristus vārdā un mēs tev lūdzam Jēzus vārdā, lai tava gaisma izlīst par šo zemi. Jēzus, vēl lai tavs vārds sāk darboties mūsu dzīvēs. Kungs, mēs tev lūdzam, lai mūsu rokas izmanto tavs gars. Kungs, lai mēs uzliekot rokas, patiešām, kungs, esam tie cilvēki, ar kuriem iziet tavs dzīvības spēks. Kungs, lai mēs esam tie, kas nešo dzīvību šai zemē. Jēzus vārds, lai mūsu mutes neapklūst, lai mūsu glūkšanas kļūst piepildītāks. Kungs, lai mūsu acis meklē tavu vārdu, lai mūsu sirds ieraksta tavu vārdu savos kambaros, savās plāksnēs, Jēzus vārdā. Kungs, lai no sirds pārpilnības, kungs, mūsu muti runā, lai mūsu runās un sarunās ir mazāk lāstu, mazāk kurnēšanas, mazāk visādu lietu, kungs, kas mazina šo ticību, bet lai pieaug šis ticības gars mūsos, lai pieaug šī cerība Jēzus vārdā, lai tā pārauga stiprā ticībā, kungs, lai mūsu zeme ir svētīta, lai mūsu zeme ir svētīta, lai mūsu zeme ir dziedināta, lai katrs cilvēks uz šīs zemes, kungs, iemācās saņemt šo dievišķo dziedinājumu, šo dievišķo dziedinājumu, kungs, ka mēs nepazaudējam šo cerību, šo ticību, ka Dievs mūs dziedina, lai mēs nepazaudējam Jēzus vārdā, lai tas kungs valda mūsos, mūsu pilsētās, mūsu namos un mūsu zemē. Mēs tev pateicamies, mēs tev slavējam. Halleluja, slava tev. Es nezinu, kur tie bērni ir. Es jums neesmu gan nepasauc. Esiet kāds pasaukt bērns. Es jums nevaru sagādīt. Mums visi jādara kopā ar bērniem. Viņiem ir jādzird šīs te. Kā lūdzu? Mazie bērni, jā, mazos. Es gaidu mazos bērns, mums vajag himnu dziedāt. Tā ir kopīga lūkšana, viņiem ir šī lūkšana jāzina. Viņiem ir jāzina, ka tais reizes ir jāstāv mierīgi, nedrīkst neko darīt tajā laikā. Ir jādod gods, ir jāmāk atdot gods, tāpat kā lūkšana laikā, kad šeit lūkšanas slavēšana, ir bērniem jāiemāc nomierināties. Jā, ja viņi slavē, tā ir viena lieta, bet viņi plešās un daudzās, nedrīkst to pieļaut. Kāpēc? Tas bērns tā kā neprātīgs būs. Tas ir grūti, jā, reizēm ir grūti, kamēr iemāc, jā. Mums negribas veltīt laiku kaut kā, mums gribas pašiem baudīt, bet mums ir jāiemāc mūsu bērni. Un tu pats pēc tam būs laimīgs, un viņš būs laimīgs. Ir jāstāst, kas tas ir, kas tā ir par dziesmu, kas tā ir par lūkšanu, kāpēc mēs to darām, kāpēc jābūt mierīgam, kāpēc tas ir ļoti svarīgi. Es nesaprotu, kāpēc Samuels un kāpēc jūs bijāt projām? Kāpēc jūs nebijāt zālē? Ko? Kāpēc jūs nebijāt zālē? Nākat šeit pirmā rindā stāvēt. Jūs bija jābūt zālē, jūs taču neesat bēbīši. Ko jūs tur darījāt? Jūs esat liela puiks? Kur jūs bijāt, kad jūs tādā skrienat? Nu labi, pēc tam prasbīrām stāvat. Tā. Ir kārtībā. Tagad es gribētu, lai bērni dzird, atnākam šurpu, te priekšu, ne, jūs nedziedāsiet vēl. Tagad mēs dziedāsim Latvijas valsts himnu. To dziedās Anatolijas ar Daigu. Jebkurš nedrīkst dziedāt Latvijas himnu, tā, nu nos vadīt citus, ja? Tāpēc, ka tā ir ļoti nopietna lieta, visiem bērniem arī es to saku. Nedrīkst šķībi nodziedāt valsts himnu. Nedrīkst. Un tāpēc visi nevar dziedāt priekšā, bet visiem vajag dziedāt līdzi. Visiem vajag dziedāt līdzi. Ja tu esi tajā vietā, kur dzied valsts himnu,
ir jādzied līdzi. Bērniem ir jāiemācās, tev pašam jāiemācās šī himna. Tā ir ļoti svarīga dziesma, ko mēs tagad dziedāsim. Un jāpiecelies kājās ir. Tikai Lilīstām tur pasēdēt, bet tu nevar. Kāpēc? Ar piecelšu? Ne, Lilīstām, tu necelies augšu. Tas ir cits. Te bērniem jāmācās ir. Bērniem bija jāmācās. Es gribu, lai mēs mācāmies to. Šī ir īpaša diena. Šī ir Latvijas neatkarības diena. Mēs svinam neatkarību. Lai nebūtu karš, lai nebūtu dažādas nepatīkamas lietas, tad mums ir neatkarības diena. Mums ir valsts himna. Kādā valstī mēs bērni dzīvēm? Latvijā. Latvijā. Un Latvijā ir valsts himna, ja? Un Latvijā ir valsts karogs, ja? Kas tur ir par diviem karogiem? Kas tie ir par karogiem? Ventspils karogs un Latvijas karogs. Jā. Un tagad dziedām līdzi, tagad klausamies bērni vēlreiz. Es atkārtošu, vai esi Patrik? Patrik, visi ir pietiekoši lieli šīs dziesmas laikā, nedrīkst daudzīties. Anne Marija, paņem viņa, nedaudz. Es negribētu, lai ir tāds šurumburums, ja? Mums ir jāiemācas. Ir arī reizes, teiksim, ka arī dievkalpam, kad ir īpaši svētīt dziesmas, ir jāsaprot, ka nevajag kustēties. Svētais gars, viņam ir lietas, kas viņam, teiksim, tā kā viņam, nu, vajag, lai būtu tāda attiecīga situācija. Es dodu. Jums ir mikrofons, ja? Dziedam līdzi visi. Nevis bēdīgi, bet priecīgi, es to sabaidīju, ja? Priecīgi, tā ir mūsu valsts hirma, tā ir brīnišķīga dziesma, tā ir brīnišķīga lūkšana, bet vajag attieksmi. Mēs par to, es redzēju, ka valsts hirma dziedot, latvieši staigā, dzēr, pīpē, pudeli rokās, pļāpa, aprunā kaut kāds tur pēdējās, tur, nezinu, cenas kaut kādā tur mājaslapā. Tas ir šausmīgi. Tas ir šausmīgi. Bet ja tu vecāks tā darīsi, bērni arī to darīs. Jā? Esam kopā, mācamies mūsu ģimenēs, jā? Mācamies to darīt. Dievam arī būs prieks, vai ne? Sētī Latviju mūs dargo Teviju Svētījēl to, neasvētī Latviju, mūs dargo Teviju. Viņš ir mūsu neatkarība, viņā ir mūsu neatkarība. Un es ceru, ka mūsu bērniem nebūs jāstaigā, ka Ukrainā Latvijas karogā ietinušamies un jāsaņem vēl no mugurpuses lodi, lai tā nebūtu. Nu, apsveicamies kaut ko.